sāku. Es ka esam gaisā. Dāmas un kungi, restarts. Restarts šodien tāda īpatnēja jocīga un jocīga epizode. Būs mums, mazāk par Mālpili šodien. Mazāk par Mālpili, jā, vairāk par Latviju vai Jaunlatviju. To mēs vēl pastīsimies tā kā, hei, čau, Robi! Čau, čau, Mārtiņ, prieks redzēt beidzot. Mums ir solījis, ka ieradīsies ciemos attālināti gan Ernests Rieks, Jaunlatvijas tātad idejas autors, un šturmētājs un ģenerators visam tajam pasākumam. Tieši tā. Esam apsolījuši viņam, ka sarunāsimies iedzīgi, jā, tā kā, nu, skatīsimies, kā mums, cerams, ka mums tas arī izdosies. Mēģināsim, nu, tādā kulturālā manierē. Nē, tieši tā. Viņš ir apsolījis mums, ka dos iespēju atbildēt, mēs viņam solam, ka mēs viņam dosim iespēju arī čau, atbildēt. Kamerai, čau. Tagad visiem, kuri ir TikTokā šeit, ir skaidrs, nu, jau ir live streams arī YouTubeā, tā kā droši dodieties restarta kanāla virzienā. Skatāties, meklējiet un slēdzaties klāt, būs bišķiņ labākā kvalitātē. No trim kameru leņķiem un vēl plus picture in picture. Jā, mēs ļoti labs lūstam. kanāls, restarts, kur jūs dzirdēsiet daudz interesantas sarunas arī bez šīs, bet šodien mēs apgāzīsim riņķī visus ēteres un pārspēsim LTV 7 reitingus. Nu, to mēs vēl pastīsimies. Cerams, jā, galvenais, lai mūsu galvenais, kā saka, viesmākslinieks pievienojās. Tieši tā. Tā kā tā, Ernest, ja tu esi šeit, tad nāc live streamā. Mēs varam, nav ko, kā saka, tur gari vilkt garumā, ja tu teesi, tad nāc šurp. Tā, es tūlītās pamēģināšu. Galvenais, pārējie cilvēki uztaisiet desmaizes, uztaisiet teiņu un nākat skatīties uz Restart YouTubeā vai arī pie mums TikTokā, pie Mārtiņš Rauska vai Roberts Rāviņš rakstiet komentārus. Galvenais, skatīties YouTubeā, kur jūs redzēsiet visu pilnā versijā un arī varēsiet uzdot jautājumus, tā kā nākiet. Tā, kas notiek ar skaņu? Skaņa pazuda? Skaņa ir. Jā, es jautāju par skaņas podus pēc saka, ka pazudusies ar skaņu. Tā, ir fakti par riekstu, protams. Mums ir visi jautājumi, fakti. Skaņa čarkst. Un viss būs kārtībā. Skaņa, diemžēl, čarkstēs. Jā, tur mēs neko padarīt nevaram. Nedaudz čarkstēs. Ja jūs negribat, lai skaņa čarkst, nāka draugi mīļie restart ir viss okay, kanālā. Šeit. Tev tur, jā, tur tev viss ir ok. Nākat restart kanālā un tur jums skaņa nečarkstēs YouTubeā, tā kā tur būs gan labākā kvalitāte, gan labākā skaņā. YouTubeā jau tagad ir aizgājis, draugi, YouTubeā jau tagad iet. Jā. YouTubes ir gatavs. Restarts, atrodiet restarts un piešiet uz video live un tur uzreiz būs pirmais video mūsējais. Tā kā nākat šurp, gaidīsim Ernestu. Sarunāts bija uz 8, viņš varbūt ļoti punktuāls un nāks tieši uz 8, tā kā gaidam 8. Nu, mums jau ir 160 skatītāji, tas super, jau ir rekords jau. Super, jā. Restart kanālam, tā kā, jā, iečarkstis ļoti atvainojas, diemžēl tā ir skarbā realitāte mūsu šī brīža vienu savienojumu. Kāda iespēja vai Rieks mums pievienosies? Ir iespēja, mēs esam sarunājuši un šis laivs nav atliekams. Viņš pievienosies tikai jāgaida. Varbūt viņš ļoti punktuāls un pievienosies tikai 20.00. Tā kā gaidam, noteikti būs. Es domāju, ka viņam ir interesanti arī pie mums pievienoties. Mēs, kā teikt, saturīgu sarunu veidosim. Un lai viņš nāk, lai paskaidro savas lietas, atbild uz neatbildētajiem jautājumiem, kas sakrājušies arī skatītājiem. Tā kā jā. Šaujam gaisā. Nu, tā kā centīsimies būt maksimāli kulturāli viens pret otru. Tajā pašā laikā, nu, bez arī bullshit. Nu, tieši tā. Uzdosim konkrētus jautājumus. Kā Andris saka, nav bullshit experience. Nu, bullshit, jā. Tā kā, nu, skatīsimies. Afigēna čārkst. Nu, mojums veči, tā, labi. Es tu tās pačakarēšu kaut ko tur. Robi, tavs skola uznāciens. Jā, draugi, man tam Mārtiņš tagad pazūd un atstāja visu manā ziņā. Nu, neko darīt, vai ne? Tagad nekas nečarkst, kad izspraud ārā. Jā, draugi, tā kā nepametat mūsu pievienojotais YouTubeā, skatāmies, ka cilvēki nāk arvien vairāk, sagaidam kopā tos 8.00, kā teikt 20.00, un tad jau Ernest būs mums pievienojies un varēsim uzšaut gaisā, rīktīgi uzšaut gaisā, sarunāties visu kopā par ļoti interesantām lietām, tā kā ir daudz jautājumu, mums ir sarakstīti daudz jautājumu, daudz fakti, daudz lietas, par ko Ernestam nāksies, nu, grib... Paņem bišķiņ mazā tālāk to savu telefonu no kā? No pults. Varbūt, ka tur tas... Tagad? Bezvad. Mīt kā, nē?
Ernests Malacis saka Andreu pe kaut kāds Andreu. Protams, ka Ernests Malacis. Ernests grib Maskavā uztaisīt Riga float, tā kā, ja? Ernests ir riktīgs uzņēmējs un grib jums visiem palīdzēt tikt vaļā no naudas. Tas ir normāli. Cilvēks grib, lai atbrīvojoties no savas liekās naudas. Ok. Nu, nekas gan jau neizlādēsies, kā saka. Redzēsim, ka būs kritiskā situācija. Jā, jā. Robert, kā var pievienoties pie YouTube? Atrod lūdzu Restarts, kanālu Restarts. YouTube uzraksti Restarts un atradīs noteikti mūsu, un tur būs live streams pieejams. Uzspied uz live video, un tur uzreiz pirmais būsim mēs. Ernests, ka būs jā, mēs uzdosim visus jautājumus, viss būs kārtībā. Gaidam Ernestu, gaidam 8.00. Ernests apsolīja tieši 8:00 pievienoties. Tā kā jā, YouTube ir klusa skaņa, tur neko darīt, pagriežam skaļāk un dziedam līdzi. Tā kā šitā te. Labākajā gadījumā var uzvilkt arī austiņas. Un, jā, uzvalkam austiņas. Un, tā, diemžēl ir. Man te viss ir sagriezts uz maksimālo. Kāpēc ir YouTube klusa skaņa? Man nav arī mazākās mērķās. Paldies, paldies. Bet tā tur ir, jā. Tā kā, hey, ladies and gentlemen, es ceru, ka Rieksta kungs būs ar mums. Jā. Tā kā, nu. Galvenās tēmas, Mārtiņ, nu, pastāstam par galvenajām tēmām. Galvenās tēmas šodien būs, protams, Jaunlatvija. Jā. Ne jau kaut kādās reklāmas nolūkos, bet vienkārši mums interesējošajos jautājumos un skatītāju interesējošajos jautājumos, jo tie ir tiešām sakrājušies un ir jautājumi. Jā, jā. Ir galvenās tēmas, nu, jautājums varbūt mēs pagaidām nemetīsim klājā, kā saka tos, lai tos mēs uzdosim tajā brīdī, kad pieslēgsies Ernests, bet kas attiecās uz tēmām, nu jā, nu tā pati Jaunlatvija, tā patās viņu piedzīvojumi šeit, pat Latvijā dažādi, jā, ar, pajautāsim nedaudz arī to sasaistīt, ar, kas saistīts ar šo te nodegušo hosteli, jā, nu, viņš jau gan ir stāstījis par to visu diezgan daudz, tā kā tā, ļoti cerams, kā to mums kaut kā drīzumā pieslēgsies, draugs. 19.52, es ceru, ka Ernests būs ar riekstiem, ka viņam pietiks rieksti nāk pievienoties mums. Kā jau viņš teica, ka viņš šeit jau grib par mani aprunāties, tā kā es domāju, ka viņam ir laiks pievienoties. Ernests, vai tu teisi? Un ja tu teisi, tad dod ziņu. Starp citu cilvēki, kamēr jūs esat tik daudz, nākat pievienoties dzīvesskola.lv, nākat, ja gribat trenēties, būt spēcīgi, veselīgi, nākat pievienoties dzīvesskola.lv, uzspiežot uz manu profilu, aiziet uz bio linku, tur var uzspiest un uzreiz reģistrēties pie mums, mūsu kopienā un būt veselīgi, spēcīgi, stipri. Kā trenēties mājas apstākļos, kā trenēties svaru zālē, kā nomest svaru, kā daudz ko citu darīt, droši nākat pie mums un uzzināsiet visu labāko informāciju par to. Tā kā, let's go! Un starp citu, 29. aprīlī man ir cīņa Liepājā, tā kā nākat piesakojiet, man rādīšu visu treniņu nometni, arī no Spānijas 3 mēnešu garumā man būs treniņu nometni tur. Tad es nedēļu braucu uz Latviju, nospringoju vēl šeit un 29. aprīlī Elvis X nesaturies, tā kā mums būs forša cīņa. Arī es par to uzzinu tagad pirmo reizi, super, nu apsveicu tā, tad Liepājā. Liepājā. Atkal brauciens Liepājā. Liepājas Fight Night 3. Ok. Main events? Nu jā, būs interesanti. Būs ļoti interesants cīņas, starp citu. Nu tiešām ļoti labas cīņas, tā kā. Jā. Bet to publiski vēl neviens neko nesaka, jo pagaidām viss ir tikai mutisks apstiprinājums. Tam visam, pagad vēlreiz, kas pat kādu datumu? 29. aprīlis. 29. aprīlis, jā. Okay, nu labi, būs jācenšās kaut kā tik līdz tai Liepājai. Heavyweight. Starp citu, Mārtiņ, man jau tanī nedēļā būs jābrauc Latviju, tad visticamāk tev uzkritīšu skrāgas, kurš mani savāks no lidos. Nu kādam būs tev jāsavās? Kāds mani vedīs. Jā. Un gan jau kaut kā kopīgi vakar normāli uztaisīs pēc cīņas uzvaras. Pēc uzvaras es zinu, ka uzvarēšu un normāls baļļuks un tad jau. Okay. Cool. Jā, lives ir YouTube, ejiet, uzrakstiet Restarts un būs lives YouTube, tūliņ jau būs 8:00 un tad Ernestam būs jāpievienojas pie mums sarunā. Tā kā gaidam. Cerībā. Cik ilgi pazīstu Mārtiņu īstenībā? Kaut kāds gads, bišķi vairāk laikam jau. Apgādu kaut kur, jā. Jā.
Jā, mums sports saved kopā. Jā, mums sports saved kopā. Mārtiņš atnāca pie mums cīņu sportu, sāka nodarboties cīņu sportu un kaut kā mēs tur safiksējāmies, kā teikt. Edžiņš jau laikam arī atvilka Mārtiņu, varētu teikt tā. Aiz ausīm un matiem. Jā. Kaut kā mēs tā... Tā kārtīgais matiem, kā var redzēt. un tā dzimst jauni projekti. Un, jā, lietas, tā kā, mēs esam tagad. Tieši tā. Bliežam kopā tā kā tā. Edži, sveicien tev. Jā. Tu noteikti skaties mūsu. Mums taisa pietrūkst. Jā, vietiņa vienmēr silta un tukša. Un... Vienmēr silta un tukša. Vienmēr silta, bet dažreiz tukša, jā. Tā kā tā. Kā tā. Nu, re? Būs rieks. Šitā te, te Grevcova redzēja, kā izpildīja šo. Šausmas. Nu, man par to vispār... Tā varāk. Tur ar visu laiku turp un atpakaļ, uz priekšu un atpakaļ visu laiku. Bet zini, kas dīvaini, kad kārtējo reizi viņi iemet TikToku, nu, kur viņi totāli pastāsta savas domas par kaut kādu lietu, un tad iemet atpakaļ gaidu totāli 180 grādi, un atkal stāsta, es jau domāju tā. Atkal viņai pārprast un tam līdzīgi. Man liekas, kā viņas sekotāji, kā viņi varbūt lojāli viņai, ka viņi visu laiku iemet atpakaļ gaita. Nu jā, jo tie, kas vēlē, tie jau arī tiešām domāja, ka tur no, okupācijas muzejas ir tā ir brekņa un ka tas viss ir safabricēts. Es domāju, ka šis bija pēdējais viņas glorijas izteicēs. Lai visiem superforšu vakars izņemot glorijas. Un es domāju, ka šitas bija pēdējais viņas izlaiciens. Es domāju, ka pēc šī tiesa arī skatīsies savādāk uz iepriekšējo lietu. Jā. Un es domāju, ka viņi noteikti tiesās gloriju un viņai vairāk vietas saimā neatradīsies. Nē, nu tā galvenā tiesa jau, laikam, es nezinu par to, ka tur viņi kaut ko ir izteikusies kaut kādā okupācijas muzejā. Nu, no vienas puses jau, nu... Nē, nu katram ir savs viedoklis. Katram savs lietam, viedoklis, jā, no vienas puses. Bet tas, ka viņi tur samuldējās par izglītību, nu tā ir diezgan nopietnas pants. Nu jā, un bet, tieši šitas jau ir tas iemestas, Mārtiņ, tiesai lemt par šito lietu bišķi savādāk. Jo, jā. Ja līdz šim viņi domāja, nu, blin, nu tiešām, nu samelojas, nu labi sūc ar to, ja. Jā. Bet tagad atkal ir tas pagriezt tik skaļi atkal, nu tas, nu domā līdzi vienkārši. Nu, tu esi augstākā amatpersona šobrīd, viena no augstākajām. Ko var domāt līdzi šitāds fruktiņš, tu man izstāst? par to jau iet runa, nu. Bet zikā, to no otras puses atkal, viņi ir tautas ievēlēts pārstāvs. Viennozīmīgi. Nu, šitādi, nu tādu viņi ir ievēlēti, nu ko, nu tādu gādu viņi ir ievēlēti, nu tā cimredzot, tādu mēs esam tūdaliņi. Nu, tagad riem savu zupu, ko esam sāpīgi. Paši sataisījuši, sāpīgi apzināties, bet, nu, diemžēl, kā redzam, nu, kaut kāda daļa sabiedrības, nu, tieši tāda arī ir, jā. Kāda daļa? 6,3% dribtāju kocīt. Kas ir daudz. Tas ir ļoti daudz. jā, ņemot vairāk, cik mums ir parties sadalītais tas procents. Nu. Jā, tā kā, nu, tā kā... Nu, Rieksts tagad... ar laivā ienāca, man tā zinu. Ienāca laivā, jā? Jā, tā kā mēs gaidām Ernestu. Ok, davai, skatāmies, Ernesta, ja tu esi gatavs, slēdzies klāt, tā es pieprasīju, man tev atrast būs grūti. Tieši 2 minūtes. Ernests ir ļoti punktuāls cilvēks, tā tad viņš ir... Ernests, nāc pie manis laiviņā šitajā te... Mārtiņam. Pie manis, jā. Pie manis Mārtiņam. Pārējie dodamies uz YouTube kanālu, kur jūs varēsiet dzirdēt visu laivu ļoti labā kvalitātē no visām kamerām un vispārējā. Tā kā arī YouTube'am varat pievienoties un rakstīt man šeit komentārus un kaut kādā veidā mēs noteikti atbildēsim kaut kad vēlāk arī uz komentāriem, cik varēsim. Bet kopumā šī saruna ies vienkārši plūstoši, ļaujot viens otram izteikties. Vecīt slēdzies klāt, ja tev ir tāda iespēja, tad let's go. Viņš šobrīd ir pats savā laivā droši vien, tāpēc viņš... Pats savā laivā? Jā. Okay. Un tāpēc viņš neklausās mūsu. Jā. Tad tavu visticamāk būs jāiet pievienot vienkārši pievienot. Jā, YouTube varēs dzirdēt Ernestu, tikai vajag, lai Ernests pieslēdzās. Jā, man te vairāk raksta jau, ka Ernests ir laivā, tā kā... Kur būs redzamas abas sejas? Abas sejas būs redzamas YouTube kanālā Restarts. Ierakstat Restarts un būs... YouTube nosaukums ir Restarts. Tā, labi, tu uzmeklēši. Viņš Mārtiņu nevarot atrast, viņam raksta šeit. Tuliņi atradīs Mārtiņu, tuliņi atradīs un būs klāt. būs patīkami klausīties. Es laikam nedzirdu tikai. Jā, tu atradi, jā? Jā. Mēs atradām viņu, jā, tad laikam droši vien tūliņi pievienosies. Ko jūs domājat par obligāto dienestu? Okay.
Viņš mūs gaida. Viņš mūs gaida. Tūlīt pievienosimies. Tā kā. Jā, nu labi, labi, labi. Ok. Davai tūlītās, es eju tad meklēju. Tūlīt Mārtiņš atradīs Ernestu, un tad jau sarunosies. Okay. Tad jau runāju. Ernests arī gaida. Viņš saka tā, cik mums ir pulkstens. Bet tā viens otru mēs gaidam, jā. Tā, kaut kur pazudām. Visi ir iet, viss kārtībā. Ok. Tā, tūliņ. Es varēšu arī uz televizoru pagriezt šādi te. Un tur jūs arī mūs redzēsiet, bet es droši vien atstāšu šādi, lai mēs varam vairāk parunāties. Tā kā Ernestu mēs atradām, tagad Mārtiņš mēģinās pieslēgt Ernestu. Jā, es baigi sūdīgi, ka viņš mums tagad... Lago? Nē. Viņam pieslēdzamies. Kāpēc? Tāpēc, ka man ir sarakstīts pilnīgi savādāk visus ekrānus. Tu pasaki viņam, lai viņš pievienojas mums. Jā, tūlītās. Tā. Mēs tūliņ visu jā. Sarunāsim. Čau, Ernest. Tā, pagaidi. Mēs tevi nedzirdam, Ernest, pagaidi. Pāk, bišiņās. Kur viņš pazuda? Pagaidi, mēs tevi vēl nedzirdam, kaut kas te nav ar aparatūrām, pagaidi bišķīt. Tagad laikam jābūt. Čau, Ernest. A, kur es jūs... Čau. Tu dzirdi mums? Pagaidi, jūs gribat teikt, ka es jūs neglītās ceļas redzēšu tikai šajā mazajā ekrāniņā, nevis normālā ekrānā kā pirms. Tev jānāk klausies, pievienoties Ernest, tev vajadzēja nākt pievienoties pie mani šitā tajā live streama. Es labprāt, man vienalga saka, kā to izdarīt. Sameklē, es tūlītās uzsākšu jaunu live streamu savā Mārtiņš Rauska, tur, kur tu vienmēr mani atrodi. Jā? Un tad atslēdzies klāt, un tad mēs būsim blakus viens otram lielā, pa lielu ekrānu, un mēs arī tev esam visu sakonfigurējis tā, lai tu būtu arī smuki YouTube'ā skaists un glīgs un tā tālāk. Tad es eju ārā tagad, un es uzsāku savu live streamu, bišķiņ uzgaidu, un tad nāc pievienojies, jā? Okay. Tā, tūliņ savienosimies, jā, viss kārtībā Ernests atnāks pie mums, tūliņ pievienosies. Mārtiņš uzsāk jaunu laivu un Ernests varēs mums pievienoties. Tā kā būs skaisti redzams arī viņš YouTube kanālā. Tā kā tūliņ būs, viņš jau sāk ar uzdirsienu pašā pirmajā minūtē. Jā, tas ir arī klants, es nevaru. Viss kārtībā. Tā. Es galvoju, jā, tūliņ būs jau savienojamies, pastīsimies tūliņ. Ejiet visu uz YouTube, atrodiet restarts kanālu un viss būs kārtībā. Tā kā, tur būs labā kvalitātē viss un varēsiet uzdot arī jautājumus. Tā kā. Mobila, nē, mēs nereklamējam, mēs vienkārši izrunājam tēmas, kuras jāizrunā, un es domāju, ka nu, šobrīd izrunāsim visu, un arī visiem viss taps skaidrs, tā kā tā. Ernests uzvilcies, laikam ir jā, bet nu, es ceru, ka viņš mācēs mūs atrast un pievienoties Mārtiņam. Jā, uzaicināt var Ernest, jā. Ernests nemāk uzaicināt, viņš nemāk nospiest invited. YouTube'ā neko nedzird, tagad arī nedzird. Vajadzētu dzirdēt. YouTube'ā noteikti vajadzētu dzirdēt visu. Rieksts mēģina tur kaut ko sakonektēties, bet laikam nav tās spējas tik daudz viņam iedots. Klauna šovs, jā, klauna šovs, riktīgs klauna šovs. Kas ilgi nāk, tas labi nāk, jā. Ceru, ka Ernests kādu gramu iešņauc jau pirms podcasta. Uz Spānijas tūliņ braucu joprojām. Vari man piesakot un sekot līdz manai treniņa nometnei Spānijā. Džeks nemāk pievienoties laivam, bet grib valsti būvēt. Tas bija labs. Tā, labi, es tūlītās pameklēšu. Nu, atkal Mārtiņš ies viņam palīgā, laikam.
Bet jūs sakat, YouTube'ā var dzirdēt arī tagad, ka viņš sarunā. O, ir, ir. Dabūjām dziesmā viņi, jā, jā, tagad tā. Tā ir, jā. Tu mūs dzirdi normāli? Es dzirdu, jā. Ok, super, super, prieks. Tā. Nu, tad beidzot, nu čau, Ernest. Beidzot, kaut kā mēs no, čau. Divi TikTok iesācēji esam tikuši pie kaut kādas jēgas vismaz. jā. Tā, labi, parādīšu tavu skaisto seju arī pārējiem TikTokā. Reku, tu mums tagad esi pa vīdu. jā, čau. Diviem pakaušiem. Daram tā, ka cilvēki jūs varat iet uz YouTube kanālu Restarts, kur jūs redzēsiet visu normālā kvalitātē un arī normālā skaņas ierakstā, tā kā, ja kādam traucē. Pārējie visi pieslēdzamies TikTokā vai Ernestam vai man vai Mārtiņam. Tā kā, jā, aiziet. Tā kā. Nu, ja gribat redzēt Ernestu, jā, tad vai nu man, pie manis vai pie Ernesta kaut kā tur tā, laikam, viss tā padarīšana notiekās. Yes. Tā kā tā. Nu, loģiski, ka visi mani grib redzēt, tā kā pieslēdzaties mani. Aha. Jā, let's go, piesakojam Ernestam, viņam ļoti vajag uzmanību šobrīd. Exactly. Pietrūks bišķiņ, jā? Zini kā, tagad šodien neviens raksts nav bijis, pagājušajā nedēļā 7 raksti dienā. Kaut kādi divi raidījumi, gan pa LR radio, gan pa kaut kādu nekā, visur bija raidījumi, visur ražotās. Šodien kaut kāds klusums, nu pietrūkst, jā? Kā jums liekas, cik mēs dabūsim skatītājs? Es lieku, ka 1000 pāri būs šodien. Es domāju, ka viennozīmīgi, mums jau YouTube'ā ir rekords šobrīd, laikam skatījumu, šobrīd jau laivā, kas ir ienākuši, tā kā būs. Yeah. Cik jums ir YouTube'ā? Nu, tur jau, es domāju, tur katru minūti aug, mēs pat tagad neredzam, bet bija YouTube'ā jau pašā... dotajā brīdī ir 600, jā. 600 cilvēki, jā, skatās, tā kā. Klausies, būs, man varētu būt pat 2000 TikTokā, labi. Nu, pastīsimies, jā. Čeki, formātu, ko mēs daram ar formātu, vajadzētu kaut kā, es nezinu, es timer var slēgt, kad katrs tur minūti, nu es minūti, jūs minūti, tā, lai es nav domāju, tā, ka viņš mums saprūk. Nē, Ernest, mēs varam ļoti korekti vienkārši izteikties, jā, un mierīgi tur bez pārtraukšanām, bez nekā vienkārši. Šis nav nekāds tur domburs šovs vai kaut kas tam līdzīgs. Mierīgi izrunājam, kas ko kā, un viss tur nav nekāda tur... Bet labi, tad pa vienam runājiet, jā, lai nav tā, ka jūs tur trīs Protams, nē, vispār tur vispār viss mierīgi, nevajag sasarsoties, viss kārtībā, tā kā runājam, viss tur nekāda bazāra. Ok. Klausies, nu jā, tad par tavu, labi, pastāsti mazlietiņās varbūt par to Jaunlatvijas prodžīti, nu, sāksim no nulas, jā. Mēs kā diviem tūdaliņiem. Var mums īstenībā, Ernest, no sākuma pastāstīt tā, kā radās Jaunlatvijas ideja? No kā viņa radās tā īsumā, ļoti, ļoti īsumā, lai vispār cilvēki, kas arī skatās mūs no jauna, lai saprot, par ko mēs vispār runāsim šodien. Ja tāda vispār ir. Ok, principā situācija sekojoša. Es pateikšu godīgi, pirms kādiem 3-4 gadiem radās ideja par Jaunlatviju, es precīzi neatceros. Man bija doma nopirkt salu, kas bija Franču Polinēzijā, viņa saucās kaut kādu motu Tohepuku. Un es viņai 2 gadus krāju naudu. Un principā es zvanīju tam pārdevējam, kad es jau biju lielāko daļu sakrājis, es viņam saku, nu vai varam noslēgt dīlu. Viņš saka, sorry, this island is under contract. Un principā es nenopirku šo salu. Tad jau, protams, nāca laiks un es uztaisīju decentas pīk, pēc mēneša tur nosvilu tas tur un tad man tur... Ielika zināmā iestādē ar safabricētu lietu un iznākot ārā, es sapratu, veči, šitā nevar tālāk turpināties vai kaut ko darīt. Ja? Un kā Krišāns Valdemārs uztaisīja pusotru, teiksim, cik tur sanāks, 50 gadus atpakaļ šo te latviešu koloniju Krievijā un dibināja, teiksim, beigās viņas tā kā, nu, no tiem jaunatviešiem mums te sanāca savu valsts, nu, līdzīgi es dodos uz Fidži, iegādāties šo salu ar puļu finansējumu palīdzību un, principā, dibināt Jaunlatviju, no kuras mēs attiecīgi šeit sakārtosim lietas Latvijā, jo politiski spēki ir ieinteresējušies, varbūt arī mēs taisīsim savu politisko spēku, bet fakts ir viens, ka šis projekts ir legit īsts, un es uzskatu, ka tā ir vienīgā iespēja latviešiem vispār kaut ko mainīt savā dzīvē un Latvijā kā tādā. Ernests jautājums uzreiz par šito parasti, kad taisa tādus lielus projektus kā Jaunlatvija, ir bijuši kaut kas līdzīgs jau iepriekš, ja? Par salas iegādēm un tam līdzīgi. Parasti tādos momentos iesaistās ļoti lieli investori, ļoti lieli, jo viņi saprot, ka tā ir kaut kāda jēdzīga ideja un tam līdzīgi. Tie investori, kas parasti iesaistās tādos uzņēmumos un tādā salu tā kā izveidē kaut vai, ja? Ir miljoni uzreiz. Investē miljonus, jo saprot, ka tā ideja ir īsta. Kāpēc tev tie miljoni nav jau tagad?
Pirmkārt, nav tāds parasti, neparasti, katram ir sava pieeja. Mēs vēlamies to sākt no tautas. Es gribu, lai no tautas ceļā šis spēks un šī vēlme iegādāties šo te salu. Un, principā, jāsaprot, ir viena ļoti svarīga lieta, kad mums arī tie miljonāri pievienosies, un daudz ir ieinteresējušies, un daudz cilvēku runā par to, un īpaši tagad, pirms trīs nedēļām, vēl par mums vispār neviens nezināja, nu, pirms mēneša. Jā, tur pirms manis, jā. Pirms tevis, jā. Bet tagad par mums zina visu Latviju, un visi runā par mums, un ir ieinteresēts šajā projektā, seko līdzi, o, beidzot, es redzu, Robi arī, jā, tādā tur ēnā kaut ko tur runā. Tev jānāk YouTube, tad tu visi ļoti labi redzēsi. Tiesa, ka tagad paklausīšu, bet nu nekas, nekas, jā. Mēs tā patiesībā ļoti labi izstās, mēs ar viņu runājam. Jā, mēs šitās aizmu runājam. Diemžēl no aizmugušas mazliet, jā. Labi, jā, atvaino, es tev pārtraucu. Viss kārtībā, jā, kur mēs tur par lieliem investoriem viņi būs, par to, principā, interesi ir izrādījuši un naudu arī ir gatavi dot, jā, bet es to salu netaisu priekš miljonāriem, mēs atļaujam vienam cilvēkam maksimums iegādāties pusotru hektāru, es viņu traisu priekš cilvēkiem, priekš mums, priekš dzīvošanas, priekš latviešiem. Jā, bet tur jau ir uzņēmuma iespējas, kā tu saki, un ja tur ir redzamas kaut kādas iespējas uzņēmēt darbības, tad uzreiz miljonāri, protams, tas ir pirmais, kas grib ēst, un viņi ieguldās parasti uzreiz redzamos izdevīgos kaut kādos projektos. Es pilnīgi piekrītu, jā, un visi tiek uzrunāti, un tie, kur vēlās, tie ar mums sāk sadarboties, viņi saprot, ka viņi varēs atvērt tos pašus veikals, kas ir Latvijā, varēs atvērt Jaunatvijā, vai principā jebkuru biznesu, jebkuru uzņēmēju darbību viņi varēs atvērt arī Jaunatvijā. Es jau viņiem to neliekšu darīt, tas ir mēs tikai priecājamies par viņiem. Bet kas notika, rekur, pieņemsim, kas bija pirmie vieni no teviem minētajiem investoriem, Gops LV, Kaspars Cauni vai Kaspars, kā viņam pareiz uzvārds ir Kazanovskis, jā? Kas notika ar viņiem, kāpēc tu ar viņiem vairs nesazinies, esmu nobloķējis viņus tur un tamlīdzīgi, kā viņi man sūta šobrīd daudz vēstules par tevi, visu kaut ko, un kāpēc viņi ir tā apvainojušies, un kas jums nogāja greizi, ja viņi jau bija it kā investējuši tev? Nu, redzi, pirmkārt, mēs nekad neatklāsim informāciju par tiem, kas ir investējuši, kas nav investējuši. Otrakārt, Kaspars Cauni, īstenībā, cik es tagad uzzināju presē, ka viņam ir uzvārds kaut kāds Kazanovskis, es arī īstenībā nesaprotu, kurš tad ir kurš, jā, vai viņš ir Cauni, vai viņš ir Kazanovskis. Nu, viņam krimināla procesa šobrīd ir, jā. Okay. Bet filozofija ir tāda, es viņus nekad mūsu neesmu nesāticis, neredzējis, man īstenībā nav ne jausmas, kas tur tā pa pagātni, cik tur ziņās izstāstīja. Jā. Tā kā, principā, ko es tur varu daudz komentēt, mums ir daudz dažādi pircēji, es nevaru atbildēt par visiem, kas ko dara, mums nesaskaņojot vai saskaņojot par mums. Mums ir tā, ka jaunatvija.com, es esmu vienīgais oficiālais pārstāvs, kurš var vispār ir drīkst izpaust kādu viedokli, pārējie visi ir tikai cilvēki no malas, visi nav citas opcijas. Tas, ko viņi tur stāsta par kontiem kaut kādiem, viņiem vispār nav iespēja tikt mūsu kontām klāt un arī nebūs tāda iespēja. Andrim Brūverim ir. Antrim Prūverim ir, jā. Klausies, labi, tu stāsti, ka tu pēkšņi nezini šos cilvēkus. Tajā pašā laikā pirms šīs attiecības drusiņi tā kā nu, saļodzījās, viņi ļoti pat reklamēja tavu projektu, viņi nu, ļoti aktīvi aģitēja iesaistīties visā šajā projektā. Nu, parasti jau tā nedara ar kaut kādu svešu cilvēku, tur nezinu, traļaļā. Tagad tu stāsti, ka tu pat nezini, kāds ir īstais uzvārds Kasparam, jā, nu, kaut kā baigi neliekās kopā tā bildīt, vismaz, nu, manā galvā toču ne. Nu, daudz, kas neliekās vai neliekās, ja cilvēki izvēlās investēties, viņi saskata iespējas un viņi sāk vienkārši reklamēties, mums jau tāda ļoti daudz, tu domā, es par Gops LV zināju, pirms tam viņi sāka taisīt video par mums un viss. Jā, bet kas notika? Bet kas notika? Kas notika jūsu starpā tieši? Kas notika jums tur par īsavienojumu, ka jūs pēkšņi? Nevis mūsu starpā, bet bija tā, ka principā, nu kā, viņi diezgan bieži mūsu Telegram kanālā čatoja kaut ko ierakstīja, un, protams, ka tur nāk arī daudz troļu uz Telegram kanālu, es tur visu laiku kaut ko dzēšu, kaut ko banoju, jā, man ir tiešām, nu, es dienā izbanoju, es nezinu, 50 cilvēks, un tad tu saspaidi ātrumā, ja jūs esat dzēsuši no grupām ārā, tu saspaidi, tur delete, all, ban un vispārējo, vienu reizi es nobanoju to Kasparu, nu, viņš man uzrakstīja,
šī te messengerī, viņš prasīja, kāpēc tu man nobanoji. Es saku, oj, sorry, nu, atbanošu atpakaļ. Ja? Un tad, principā, tā ir mūsu tāda vienīgā tiešā saruna ar viņu. Tur kaut kad vēl telegramā kaut ko tur nedaudz rakstījāmies. Bet jums jāsaprot, ka daudzi cilvēki izvēlās TikTokā vienkārši haipot uz Jaunatvijas rēķinu. Tas ir normāli, tas ir jāsaprot. Ja? Nē, par to ir skaidrs, ka visi haipu šodien ceļ uz vienalga ko. Ja? A kas ir ar to Rolandu Milleru? Man smiekli nāk par to, ka viņš tur baigais investors. Ko viņš tur tagad sāka tevi publiski arī nomelnot komentāros Delfos TV natos un viskaut kur par tevi, nu, rupi sakot, padirst. Un tagad viņš atkal nāk manos komentāros vai kaut ko raksta, Ernests labākais. Kas viņam ir tā par kas viņš tās par cilvēku ir un ko viņš tur viņš filtrē vispār, ko viņš runā un kas viņš tur par investoru pie tevis ir? Pagaid, tagad viņš nāk komentāros un raksta, jā? Jā. Es pateikšu godīgi, man nav ne jausmas, kas notiek, kas ir Rolands Millers, tik es saprotu arī no preses, ka viņš ir KPV dibinātājs un tā tālāk. Nu, tas ir tas, kā mēs zinām viens otru, jā. Rudolfs Brēmanis, ko viņš, kas viņš ir jūsu projektā? Viņš ir iesaistīts ar tevi kopā vai nē? Es vēlreiz saku par mūsu klientiem. Mēs neko neatklājam par pircējiem un jaunatviešiem, bet Rudolfs Brēmanis ir vēsturnieks, ļoti interesants, inteliģents manā skatījumā cilvēks, kurš interesējās par vēsturi, kuram ir, starp citu, viņš man arī stāstīja kaut kad, laikam tajā laivā stāstīja, kad tieši no jaunatviešiem radās Latvija. Un viņam ir, starp citu, liela pieredze tajās visās, nu, principā, diplomātijā un dažādās tādās jomās, tā kā. Nē, zini kā, Ernests, man liekas ļoti interesanti tas, kad pagaidām visi tie nosauktie cilvēki kaut kādā veidā ar atvērtiem kriminālu procesiem šobrīd, jā, ar kuriem kopā tev ir sanācis šobrīd publiski runāt un publicēt savu Jaunatviju. Ja. Tajā pašā laikā tu man mēģini arī nomelnot par kādu kriminālu procesu, ka es esmu baigi sliktais un nemaksāju nodokļus. Tev ar kriminālu procesu bijis? Man nav kriminālu procesu bijis. Kriminālu procesu bija uz vienu citu cilvēku, kas ir tas tavs minētais cilvēks, kurš bija it kā tas, kurš sev uzdevās par to, ka viņš ir sists un tā tālāk, ja, bet beigās viņi jau kriminālu nu, sodīja, ja, par to mēs bijām kā cietušie, bet nu labi, tas nav nu, šodien ne par mani. Es saku tā, ka tu šobrīd ar visiem cilvēkiem, kuriem reklamē Jaunlatviju, viņi visi ir kaut kādā veidā sodīti par kaut kādu krāpniecību, par kaut kādiem nodokļu, ir visiem kādos vidos nodokļu problēmas ar arī par, ne tikai parādi, bet jau ar iesāktām lietām. Tai skaitā arī Ernests par tevi ir tas pats process šobrīd atvērts vidā, ja, un viss pārējās lietas. Kā tas var būt, kad viss tāds tā kā ar kriminālu pagātni, saiet kopā un mēģina kaut kādu projektu uzsākt. Tai pat laikā tu mēģini nomelnot vai kaut kādā veidā padarīt sliktus citus cilvēkus, kuri nav nekad dzīvē sodīti. Kāpēc tu viņiem mēģini viņus pataisīt par tikpat sliktiem vai kaut kādā veidā? Ja tu nu, neesi tas jā, ar balto ādari, ja? Nu, sāksim ar to, ka tev bija krimināla procesa, tev bija apsūdzība par to, ka tu uzbruki Salvim, busā jūs viņu citāt, un tas kā Latvijas tiesa. Nē, man nav par to bijis neviens krimināla procesa, Ernests, man par to nav bijis neviens krimināla procesa. Tu esi tiesāts, bijis tiesā par to. Nē, es arī bijis tiesāts, tiesa, kas notika, Salvis bija vainīgais, un mēs bijām cietušie, es varu parādīt visus materiālus, ko tā ir šobrīd. Jā. Nu redz, Salvis, kurš ir cietušais, viņš citu kaut ko stāsta. Viņš nav cietušais, viņš ir apsūdzētā persona. Turpini par savu. Jā, bet nu viņš stāsta, ka jūs viņu busā spīdzinājāt un zinot, kā strādā policija, es ticu Salvim, nevis tev piedod nekā personīga. Runājot par visiem, kas... Tu tagad reklamējumi raidījumu? Jā. Runājot par visiem, kas ir iesaistīti, piemēram, šis te caune un vispārējie. Jūs saprotat, ka es arī ar Rāviņu neesmu runājis dzīvē, man liekas, es nezinu, mēs neesam satikties. Droši vien, ka esam jūs bieži brauc agrāk uz taviem hosteļiem, uz izsaukumiem, un man tur diezgan bieži bija visādas lietas jādara. Jā, nu redzi, un filozofija ir tajā, ka mēs jau arī šeit internetā iepazināmies, jā, nu jā. Tā, vairāk. Tā kā tu, šeit ir tieši tas pats case, tas Kaspars Caune, es viņu starp citu agrāk par lasu saukāju, jo viņš arī parādījās internetā, kaut kur sāk sastīt, viņam ir kaut kāds pats savs čats, kur viņš arī spamoja manā tajā čatā, un tā kaut kā es sapratu, nu viņš tur stāsta kaut ko par Jaunatviju, un okay, lai stāsta, kāda man ir starpība, jo daudz cilvēku to dara. Un tāpat tās ir ar to Rolandu Milleru. Bet cik es Rolands Millers tur vispār es tā, patiešu godīgi nebija baigi redzams, varbūt komentāros kaut kur, bet, nu, cik es zinu, viņš ir politiski aktīvs bijis, tur KPV dibinājis, un,
un tā tālāk, nu, par Rudolfu Brēmani kriminālu procesu, nu, kā ir, tā ir, nu, ko es tur varu tur daudz piebilst, ja es zinu, Rudolfs no tā, ka viņš ir vēsturnieks, un kad viņš mums bija laivs viens kopīgs, nu, tā es tāpat kā ar jums, nu, drīz pateiks, hei, tu tur pinies ar Rāviņu, ar Mārtiņu, vai Mister Siltumnīce, ja, kā es izdomāju, tev šodien nevajag pateikties, ieskaits man 5000, bet, principā, filozofija tajā, kad arī atklās kaut ko par jums un tagad pateiks, kad tu tur pinies ar viņiem, ja. Džeki, mēs internetā tiekamies, mums nav nekādas tādas lielākas vai vairāk attiecības, nu? Nē, nē, par to neies šaubas tieši tā, nu, zikām. Kaut kādā veidā tas tavs jaunatīs projekts ir baigākās negācijas savāds pats ap sevi. Nu, zini kā, ir tāds teiciens, nu, nav dūma bez uguns. Un, nu, ņemot vērā, ka mēs tu... Labs humors, labs melnais humors, jā. Ņemot, starp citu, jā, sorry, jā. Tas nebija tā domāts, bet ļoti labi paķēri, jā. Nu, ņemot vērā, ka mēs to sūdu esam sākuši kustināt, nu, mums ir arī diezgan daudz zvani ienākuši no personām, kas ir cietuši no tavām iepriekšējām darbībām un tieši tā patās, kā tu stāstī par to, ka tev nav nekāda sakara ar šo te, nu, to pašu, ar to pašu nav dūma bez uguns keisiņa, jā, tad mums, nu, darbinieki, kuri grib palikt anonīmu, mēs cieņas pret viņiem, ka viņi ņemot vērā, ka tu pret viņiem esi diezgan fiziski izturējies un diezgan tā nesmuki, jā. Nu, tātad viņi mums savus vārdus atklāja, bet viņi ļoti lūdz, lai viņi paliek anonīmi. Ir stāstījuši par to, ka, nu, tu gan pats esi gājis paņemt naudiņu tur, respektīvi, nu, ka tu esi bijis vistiešākā veidā iesaistītā persona tajā hostelī, kurš... Patiesā nu, labuma gubējs. Jā, šis te patiešā labuma gubējs, kā arī tu esi sūtījis tur vīru vārdā Gatis, jā, nu, tā kā, nu, pēc naudiņas, tā kā... nu tās lietiņas, zini kā, tas, ko tu tur tā smuki stāsti visiem un tur tā, nu, tā harizmātiski, tas viss ir baigi forši, bet tajā pašā laikā, nu, zini kā, nu, tas ir viena cilvēka vārds pret, nu neviena viena. Jo šobrīd teiksim, jau ir tas fakts kā tāds, kad par tiem arī, nu, labi, mēs bišķi no, aizējam no tēmas, bet runājot par hosteļu un to visu lietu, nu, tā ir jaunatvijai slikta reputācija šobrīd, ja, jo, nu, ir hosteļos viss tas, viss marazms, kas tur šobrīd notiek, bet tur jau arī, pieņemsim, tanī pašā laikā apsūdzētais ir tavs radinieks, pusbrālis, ja, kas ir, nu, vainīgs. Kādas tev ir attiecības ar, tur viņu sazinies ar to pusbrāli? Kā viņam bija? Nu, bijos, principā, esmu... zini, es par privātu dzīvi negribu šeit runāt, jā. Ok, viss kārtībā, okay, jā. Nu, jā. Respektējam, jā. Jā, bet, nu, jebkurā gadījumā... Bet jums... par to dzīvokli es jums tur izstāstīt, nav problēmas, jā. Jā, nu, jā, nu vienkārši mums ir tās... Zikā, tu jau stāsti, bet, nu, tu diezgan, nu, esi kā ir, tu betonē mums. Nu, skrupulozi lai tai arī un nestāsti īsti līdz galvam, jo tu jau nestāsti, ka tev, tu saki, man ar to nekas nav zināms, es nezinu tos cilvēks, viņam tur kaut kas pieder un esi saistīts, bet īstenībā tas ir tavs pusbrālis, kam pieder, ja, un ir tuvi cilvēki, ja, kas tur ir kaut ko darījuši. Līdz ar to jūs jau neesat nemaz tik nepazīstami un, nu, tā, ka jūs nezināt viens otru. Jā, pēkšņi tur tāds, es tur ničuva. Jā, es jau aizsies, okay, ko jūs sākumā man tur teicāt. Es teicu par tiem darbiniekiem, no kuriem mēs guvām liecības par to, okay, ka tu esi, nu, reāli patiesā labuma guvējuši. Ka tu gāji pēc naudas arī. Jā, okay, kā arī sūtīju vīru vārdā. Davai, jā. Jā. Tātad, es jau tātad, policija ir video novērošanas kameras. Jā. Tās kameras, cik es sapratu, ir atinušas atpakaļ kaut kādu pusgadu vismaz, un tajās kamerās man nav redzējuši neviens. Bet policija, tā, kas no jums slēpj un no visas Latvijas un tīšām slēpj tos, kas nodedzināja, kur viņiem ir kameras, es vēlreiz uzsveru. Un tajā naktī tika saukta policija 4 reizes nāves bailēs cilvēks sauc policiju. Un viņiem ir visas kameras, un viņi visi redzēja, kas tur notika, kas tur nodedzināja to dzīvokli. Tas ir skaidrs, un tur cilvēki... Ernest, es zinu, Ernest, to, ka policijai nav neviena video materiāla un nekāda ieraksta. Ir, to, ne, nav, ne, nav, ir, Ernest, ir. Nav, nestrīdies. Policija. Tā ir 100% informācija, ko es varu parādīt, redzēju, Ernest. Man pašam rādīja tos video materiālus, policijai ir video materiāls. Tu saproti, tu jau neesi iesaistītais, tev jau nerāda visu to lietu. Nu, kā es par to ļoti labi zinu, Ernest. Policija ir man pašam. Es, nu, mēs še... Man pašam iedeva, saprotiet, man pašam iedeva šos te visus
visus pierādījumus, man prasīja kaut ko atpazīt. Kā apsūdzētājiem. Starp citu, Ernest, tu jau kā, piemēram, apsūdzētā persona vari pieprasīt lietas materiālus, krimināla procesa lietas materiālus. Tu vari viņus pieprasīt. Īstenībā laba doma es to darīju. Pieprasi un parādi, jā. Ja tu gribi pierādīt savu nu, taisnīgumu, jā. Jo es zinu informāciju, ka nav nekādi materiāli. Nu, tā kā, to visu var darīt. Ernest, mēs jau neapsūdzam tevi par to, ka tu tur esi gājis ar spičku rokās un degvielas kaniņu un dedzinājis tur. Par to neiet runa, par to vienkārši izvairies no atbildības nu. par to, ka nu, tas ir bijis tavs, tu esi bijis reālā labuma guvējs. Tas, ka tur kaut kāds džamšuts ir kaut ko nodedzinājis, tas ir tas cits jautājums. Tas jau cits, neviens tevi nevienu, Ernest, es arī pirmajā dienā, kad dzirdēju par šito lietu, ja, okay. Es pilnībā nepiekritu tam. Patiesā labuma guvējiem, ja? Man inkriminēja tajā krimināla procesā, ka man pieder kaut kādi pieci uzņēmumi. Viens no tiem uzņēmumiem bija tur kaut kāds saistīts ar to Mērķeļa 8, tad bija saistīts ar Marijas 1, tad tur vēl kaut kas. Un precīzi es jums vēlreiz, es negribu samalot, 4 vai 5 uzņēmumi man tika inkriminēti vai vietas. Un viens no tiem uzņēmumiem, kas man tika inkriminēts, bija 20 miljonu vērtībā. Un ziniet ko, jūs man saucat, vod, ka tur es tur mēģinu kaut ko skamot. Pastāstiet, kurš skamers būtu pateicis publiski, un es vēl tagad aicinu visiem iesaistītajiem, kas tur ir, visi, lai tieslietu ministrs šito skatās, atņemiet man tos uzņēmumus, kas ir ierakstīti, ka tie ir mani uzņēmumi. Es esmu gatavs parakstīt jebkuru dokumentu, un viņi maksā 20 pār miljonus. Viens no tiem uzņēmumiem piedara Leonīdam Kiļsam, kas ir aizkalgs bankas savu augstāvošu amatpersonu, Putina draugu brāļu Rotenbergu uzcības personu Latvijā. Un vēl tie pārējie visi tie īpašumi, kas tur ir. Jā, tur arī tur ir pāris, es nezinu, miljonam maksā. Lūdzu, atņemiet un noziedojiet to naudu bērniem. Vai vienkārši atņemiet. Es esmu gatavs šodien parakstīt jebkuru dokumentu. Jebkur. Nav inkriminēts neviens noziegums, nav inkriminēts neviens uzņēmums, nav inkriminēts neviens uzņēmums, nav inkriminēts neviens uzņēmums, nav nekāda 20 miljonu Ernest nemūl. Nu, ko tu tur mūldi? Man policijas apsūdzībā, man, ja tu man dotu laiku, man vajadzētu pameklēt, es tev atnesu dokumentu un šito iebāstu tējā. Okay, nē, Ernest, nē, es uzvilcē, nolaid vaiku. Nē, nu davai, es man nē, vajadzētu pameklēt. Mēs runājam par to, ka neuzvilksimies, nolaid vaiku. Nu, bet pagaidu, nu, tu nesāc, nē, tā, ka ja tev parādīs, tu man, es tev pateicu, ka tu vari pieprasīt materiālus. To tu varēsi nopietni parādīt, tur nav nekāda bazara vispār par to. Man ir apsūdzībā rakstīts, ka man Ernest Trieks ir patiesā labuma guvējs tur sijā dārti, sijā vēl kaut kādā sijā, tur vēl un viss. Man tur ir konkrēta apsūdzība rakstīt par to, ko man sastādīja mani izmeklētāji. Es taču arī runāju ar izmeklētāju. Mēs jau nerunājam tur par sijā šitā dārti un vēl kaut ko. Tev neviens nestāstīs. Kā Ernest, tā tu domā, ka neviens nestāstīs. Tā tu domā. No, ir tā. Klausies, bet Ernest, mēs jau nerunājam. Mēs okay. jau nerunājam par nesaistītajiem uzņēmumiem, kas ir nesaistīti ar to konkrēto. Kā, bet tas jau ir saistīts ar to tur pašu Mērķeļa 8, man inkriminē. Es jums saku, ņemat visus tos uzņēmumus, visus, kas to Mērķeļa 8, es tur labumu guvējis. Savācat viņus. Un tur ir, ziniet, cik miljonu apakšā, ja? Kurš normāls cilvēks atteiktos no saviem uzņēmumiem? Tas, ja? Kurš negrib sēdēt cietumā. Muļķības. Tu klausies, paskatāties, kas tikko notikās. Maksimas to vienu džeku ielaida. Nu jā, bet tur jau arī vienu nabagu tikai notiesā. Nu pagaid. Bet redzi, pārējie atpirkās. Kā tev liekas, ja man ir šāda iespēja paņemt tos visus īpašumus, es paņemu un atpērkos. Tu taču zini, kā viss notiek Latvijā. Latvija ir viena no korumpētākajām valstīm. Es jau domāju, ka tu vēl joprojām esi atpircies arī no daudziem, bet es par to nekur neminu. Es domāju, ka tu pietiekoši daudz arī māki atrast cilvēkus, kuram kaut ko iedot. Nu. Nē, tas, ko tu domā, tas ir tavs domas, kā ir patiesībā to Dievs vien zina. Tieši tā. Bet labi, ne par to īstenībā, bet mēs runājam vairāk par to tēmu, kad labi, ok, bija tas nu, tā hosteļa lieta, ja, bet tiešām reāli tev nav kaut kādas sirdsapziņas pārmetumi, ka tagad cieš arī cilvēks, kāds cilvēks, kurš būtībā varbūt pat to nav pelnījis viens pats uzņemties, kad ir kaut kādi cilvēki, kas ir iesaistīti vēl tajā visā lietā. Neviens tevi nevaino pie tā, ka tur ir kaut kādi šitie babuīni tur dedzinājuši to dzīvokli. Ko. Nu, es pats zinu, kā tas ir, nu, kad ir kaut kādi neadekvāti cilvēki, kas dzīvo tajos hosteļos arī Mērķeļa ielā, kas bija, ja, tur es esmu braucis, kur tur tiešām nu, pilnīgs marazms notiek. Un, viņi paši to sūdu sataisa, neviens nu, pie tā nevaino, ja, ka tur, viņi tur paši aizdedzinājās, paši tur nodūrās vai vēl kaut ko izdarīja. Nu, par to vispār nekādu šaubu, nekādu jautājumu par to vispār nav. Tur jau
vairāk tur tas moments iet par, nu, par tas strīds vai, ne, nu, vai vairāk tā nesaprašana par to, kurš tad īsti ir tas patiesā labuma guvējs un tam līdzīgi. Un visi, protams, tās liecības ir par to, ka tas viss ir tev. Un pajautājiet tiem cilvēkiem visiem, ja tur būsim godīgi, es to esmu arī publiski stāstījis, mans brālis ir tādā, nu, mafijā iekšā, savā juridiskajā mafijā, kur nodarbojās ar parādu piedziņu ar cilvēku mešanu ārā uz ielas, ja viņš aizgāja tur 19 gados strādāt kā jurists. Ja to es esmu publiski arī teicis, tajā mafijā viss Veinbergi, Gobzem un pārējā mēslājuma. Tur ir tāds Jānis Krastiņš, kas viņam ir priekšnieks. Jā. Tur ir visi šitie visi, kas tur tā ļērsta, tur ir Dzenuškāns, tur ir Gobzems iesaistīts, ir kā Gobzems rakstīja Facebookā, aizstāvēja to visu, ka tur notiek, viņš rakstīja, ka jūs tur atkal tur kaut ko tur, kaut kā tur, nu tur kaut kad to postu varēsiet palsīt, ja Gobzems vēl nav izdējis. Nu par Gobzem tur visi skaidrs, par viņu mums var nestāstīt, tur visi skaidrs. Lūk, un Gobzem visu tā ļērsa, tur ir iesaistīts Dzenuškāns, visi advokāti. Man tiesāja tiesnesi, kur ir attaisnojis pedofīlu, Biruta Horuna. Kad viņi attaisnoja to pedofīlu, māte pat bija ierakstījusi sarunu, tur bija visi pierādījumi savākti, un viņa ir viena no korumpētākajām tiesnesēm Rīgā, un viņa ielika man uz 4 mēnešiem, beigās procesa virzītāja piekdienā atskrien pie manis, un saka, es jūs līdz tiesai pirmdien neturēšu, es jūs laižu ārā. Un es jūs pateikšu godīgi, jūs man neticēsiet, tas ir 100%. Es tāds bišķīt saskumu, es domāju, pirmdien man laidīs ārā, ja? Un es sagaidīšu tiesu, bet viņa bija nobijusies no tā, ka man šīta Biruta Horuna, kas ir viena no korumpētākajām tiesnēm, un šī korupcijas ķēdīte ir zināma, jo principā viņu korumpēja Jānis Krastiņš, kurš devās pie Zigurda Bunka, kas ir dzērājis Biruta Horonas tiesneses. Un viņi tika atlaisti par dzeršanu. Ja? Tas ir fakts, ko jūs varat palasīt internetā. Ja? Jā. Un viņš korumpēja šo te Zigurda Bunku, nu sarunāja, vienojās, viņš ir bijušais kolēģis. Nu, jūs zināt, kā Latvijā viss notiek. Un viņš samaksāja, un viņi man ielika uz 4 mēnešiem, saprotat? Un tikai tāpēc, kad es tagad 4 mēnešus tieši šitās korupcijas pasēdēju, cilvēkiem varbūt liekas, ka es tur esmu kaut kas, pajautājiet viņiem, vai viņi ir gatavi atdot visus tos īpašumus, kurus man inkriminēja. Tur bija Marijas 1-3 dzīvokļi kaut kādi uz 600 000 vērtībā. Tas pats, tas Merkeļa 8, ko viņi tagad mēģina notirgot, ja vēl nav notirgojuši. Un tur bija vēl īpašumi pajautāt, vai viņi ir gatavi atdot tos īpašumus parakstīties šodien, ka es to esmu gatavs darīt. Es esmu šo, es vēl aicinu, es par to runāju visu laiku atklāt, kas man raksta, brīna. Ai, sorry, te bija šī taisnības, man tur raksta. Es par to atklāt runāju, presi aicinu iesaistīties, lūdzu, paņemiet šitos visus īpašumus. Un tad jūs uzdāsiet, kurš ir īstais un patiesais labuma guvējs. Nu jā, bet rekur te jau ir tas stāsts īstais patiesais labuma guvējs, bet Jaunlatvija arī pieder kaut kādam smirdīgam dzērājam no Lielbritānijas, ja? Kuram tu vēl tikko 100 eiro iedevu, pie kura tu biji Ziemassvētkos ciemos, lai pastāv būtu citu. To es visu zinu ļoti labi. Ir kāds pierādījums, ir, kad ir video materiāls, ir bildes. Davai! Tu gribi, lai es viņu... Ja, es tev varu aizsūtīt arī personīgi, jebkurā gadījumā. Bet tu biji pie viņa ciemos... Papā, tu saki, ir pierādījumi. Es izaicinu uz 10 000 Robert Rāviņu. Vai samīzīsies? Es ļoti atvainojos rūpībā, vai ne? Tev nav 10 000. Vai man nav 10 000? Un klausies, ne tev, ne arī Robertam nav 10 000. Tā kā kaut kāds... Paga. Kāds bezbrģējās. Man ir... Davai, Robert! Pagaidi, Ernest, pagaidi. Tu man vari ļaut izteikties, bet pagaidi. Es tev saku, tu biji ciemos pie Andra Brūvera. Cilvēku, kur jūs aizvedāt uz vienu noteiktu vietu un mēģinājāt viņu iesaistīt vēl vienā lietā, kur viņam piesolījāt 50 000 eiro, no kuriem beigās viņš, protams, neko arī nedabūja. Bet pēc tam, kad sāku runāt par Jaunlatviju, tu aizskaitīts ar savu cilvēku, kurš arī strādā Lielbritānijā ar visām tām krātniecības schēmām, jūs kopā šobrīd sadarbojoties, iedevi 100 eiro, lai tas loks aizver muti, kā saka. Un viņam, viņš, protams, ar to naudu buhāja veselu nedēļu, es viņam zvanu, viņš ir pālī, ja? Nesaprot, ko runā, sāk uzreiz agresīvi runāt, un pēc tam viņš man pēc pusstundu saka, jau es gribu tomēr tevi normāli aprunāties, un kā tu man vari palīdzēt, jo ir tāda lieta, es nezināju, ka tāda Jaunlatvija vispār man ir, un blablabla, sāka par šito te stāstīt. Ok, tu tikko stāstīji, kad man tur ties dzīvo, kas inkriminēja vai vēl tā tālāk, ja? Bet tagad tu stāstīji, ka tu nezini, kas tie tādi ir, un tur citi patiesā labuma guvēji, bet te jau ir pilnīgi tas pats stāsts, te arī tas, tā Jaunlatvija pieder pilnīgi citam cilvēkam. Labi, saprat, jā. Vienu jautājumu uzdodam, lai nav tā, ka es pēc pusstundas aizmirst, ko man pastāst par to Andri Brūveri un ko viņš vispār dara tad Jaunlatvijā un kāpēc viņš tad ir tas tagad arī patiesā labuma guvējs un ja tu kaut kur aiztinies, tad viņš ir tas īstenībā tas vainīgais.
Ja tiesās, tad viņi... Punkts viens par Ziemassvētkiem. Atceraties, tagad mūs skatās 675 cilvēki. Jā. Es uzturu spēkā prasību Robertam Rāviņam pieteikties uz kaut kādu zolīdu naudas summu ar pierādījumiem, lai viņš pierāda, ka es esmu Ziemassvētkos tur bijis. Ja? Jā. Redziet, ir īsts izsaukums. Džeki, davai. Davai. Pats nosauc davai. Summu un pierādi. Ja okay. tu man pierādīsi, nav problēma. Ok, turpinam. Ja? Okay. Turpinam, kaut, jā. Nu, kaut vai 500 eiro. Kaut vai 500. Davai, turpinam. Ja? Jā. Ok, par Andri Bruver runājot vēlreiz. Jaunlatvija.com pieder man. Projekts, tas ir mans. Visiem, es saku, ka tas ir mans. Merķeļi jau parādat vienu lietu, kur, vienu vietu, kur es esmu teicis, ka man pieder Merķeļi 8. Nu, pēc faktiņu tu vairs nekad to neteiksi. Protams, ja, tu, ja es tev būtu pirms ugunsgrēka jautājis, tu pateiktu, ka tas ir mans. Ja es tev būtu pirms ugunsgrēka prasījis, tu pateiktu, ka tas ir tavs. Šobrīd pirms krāpniecības kaimas tu arī saki, ka tas nav. Tas viss ir muļķības, jā. Tas viss ir muļķības. Nekur es neesmu teicis, Jaunlatvija, es saku, ka tā, Jaunlatvija ir mans projekts. Andris Bruvers, jums ir jāsaprot, es neticu, ka tu sapratīsi, bet Mr. Siltumnīca varbūt sapratīs, es nezinu, cik viņš daudz ar biznesu ir darbojies, bet filozofija ir tajā, ka, ja pajautās uzņēmējam, piemēram, vai ja viņam vajag kaut kādu firmu atvērt UK-ā, lai tiktu kaut kur, vai viņš pats brauks uz UK-u, Vērts vaļā gaidīs tur 5 nedēļas, kamēr banku maksās 200 eiro dienā par viesnīcu. Kaut vai 100 eiro vienalga, 105, nav svarīgi. Tur ir dārgs viesnīcas, ja normālāk ir 205. Ja? Vai maksās, vai gaidīs, ja var piezvanīt cilvēkiem, pateikt veči, uztaisat man jaunatviešiem, kas grib sadarboties ar celtniecību nodarbojas, uztaisat man firmu un viņi pusstundas laikā tev uztais firmu. Viss. Oi, nē, nu es tev kā uzņēmējs tad arī varu atbildēt, ja tu man ļausi tagad vienu minūti. Ja tas ir projekts, kurā tiek piesaistīti vairāki miljoni eiro, un šajā gadījumā tie, nu vai dolāri, šajā gadījumā tie ir 50 miljoni, jā, es uztaisīšu legit firmu, lai cilvēkiem, kuri nāk pie tevis investēt, lai viņi redz, ok, šeit es ar savu ādu arī atbildu, jo tā ir mana firma, tad esmu reāli arī ne tikai TikTokā atbildīgs un visiem stāstu, ka es par saviem vārdiem atbildu, bet arī juridiski, ja? Nu, attiecīgi, ja tu strādā ar tāda mēroga projektiem, tad viennozīmīgi, nu, tad kaut kādiem, tu tagad tur stāsti kaut kādi čaulas uzņēmumi, kaut kādu hugļi, mugļi, ja? Viens kaut kāds tur ir, kas ir oficiālis, kurš pie kam ir vēl tur kaut kāds, nu, margināls čaulis, ja, kur patīk buhāt. Nu, es nezinu nevienu nopietnu investoru. Nu, man, ot, ceturtdien pie manis brauks nopietnas investors Mārtiņš Krusts. Es viņam pajautāšu. Ot, cik nopietni tu skatīsies uz šādu investīciju projektu kā Jaunlatvija, ja, kurš ir reāli čaulas uzņēmums, nu, Džeks, kurš ir, nu, būsim reāli, kurš to visu bīda. Arī do tajā brīdī Latvijas informatīvajā telpā ir margināls. Ja? Cik nopietni tu tam visam, nu, kā saka, pievērstos? Es viņam reāli, es ar Mārtiņu Krustu par šito parunāšu. Kurš ir reāls investors, kurš pelna ar to, ka viņš investē līdzekļus nu, dažādās akcijās, vērtspapīros, tā tālāk un tā projām. Bišiņi arī ķer filmu, kā saka. Nu, es domāju, ka tā atbilde būs, bet ko tu tur ņemies, vecais? Tā vispār nav jēga runāt par šito štēli. Nu, es pieļauju no viņas puses, bet varbūt, ka tur būs savādā. Tas būs pēc divām dienām, ceturtdien. Jā, redziet, filozofija ir tajā, kad šis te čalas uzņēmums, viņš bija speciāli atvērts, lai mēs tiktu GoFundMe. Un tad, kad mēs uztaisījām pieteikumu, GoFundMe mūs paņēma, bet loģiski tā kā katru dienu neviens nav tā, ka tā aiz daudzas jaunas valsts vaļā. Nu, viņi izdēja sārā šo pieteikumu. Mums, man liekas, kaut kur screenshots ir saglabājies no tā, ka viņi akceptēja mūs. Nu, lūk, pēc tam mēs uzjautājam, vai var uz kaut kādu laiku paņemt šo te GoFundMe uzņēmumu, nu, šo te Country 2.ltd. Viņi teica, jā, nekāda problēma, mēs paņēmām, ja? Ja jūs tur redzat kaut ko vairāk, ok, nekāda paši, nu, tās ir jūsu domas, ja? Mūsu gadījumā, es jums pateikšu tā, mums būs drīz jauns uzņēmums uz manu vārdu, es visiem saku, es tāpat arī atbildēju un atbildēšu par visu, šeit es viens, ja? Es uzņemos pilnu atbildību un viss. Būs jauns uzņēmums, tad jums, nu, tad jums būs mazāk, kur piesieties. Labi, bet jauns uzņēmums par ko tieši? Par Jaunlatviju arī? Nu, atceramies, šis te Country 2.0, viņš jau nebija uz viņa nekāds sakars ar Jaunlatviju. Viņš bija tikai kā startnieka konts, kad mēs izskaitītu naudu uz lielo uzņēmumu. Tas ir punkts viens. Punkts divi, tur viņam lapa pieder man.
Es esmu īpašnieks šim te projektam. Nav tā, ka tagad pēkšņi kaut kāds kontu turētājs var pateikt, hei, es esmu īpašnieks. Nu, viņš nav nekāds. Tu saki, mājaslapas īpašnieks tu esi? Jā, mājaslapas. Nu, bet tas jau nekas nenozīmē. Tas jau ir vienkārši mājaslapa un viss. Nu, nosacīt. Tur vienīgais, ko tur var sazīmēt, ir to, ka tu tur vienkārši par 50 eiro uzturi mājaslapu. Jā. Tas tur mazākais, protams, jā. Jā, bet kam, nu, arī ar to mājaslapa bija tās problēmas arī. Jā. Nē, to vienu brīdi, kad tu teici, ka tā mājaslapa nedarbojas īstenībā, īstais iemesls bija tāds, ka no tevis aizgāja projām cilvēks, kurš vairāk pie tevis negribēja strādāt, viņš atslēdz no savējiem visiem, kā teikt, es nezinu, kā no to no serveriem. Serveriem, jā, kā IT išniks, es nesaprotu no ko no tā, bet viņš, nu, aizgāja prom no tevis vienkārši un vairāk negribēja iesaistīties šajā projektā. Redziet, ar šito džeku, kas aizgāja projām, ir tāds Čalīts, viņš pats ir atzinies, ka viņš pīpē zāli. Nu, es arī pīpēju šatot zāli, un? Jā. Bet vienkārši fakts jā tāds, ka viņam patīk paliekot to kāds lietīgs. Viņš pats kā darbinieks bija vienkārši drausmīgs, es pateikšu godīgi. Bija drausmīgi ilgi jāgaida, ka viņš vispār kaut ko izdarīs. Jā. Viņš ir tāds, zini, tāds ne rībenim jāsa, jā, ne ķepķa ļep kaut kā tāda pieeja. Un principā viņš aizgāja projām paskatīties, kā mājaslapa uzlabojās, jā. Un viņam nepatika vienreiz, kad viņam skarbāk pateica, ka, nu, vecīgi, nu, vajadzētu ātrāk lietas darīt priekšu. Bet runājot arī par visiem maniem darbiniekiem iepriekš, tāds ir mans vadības stils, jā. Es varu skarbi pateikt cilvēkiem, kādu es noteikti aizvainoju, kādam es nepatīku, jā. Bet, nu, tāds es esmu. Nē, nu par to mēs visi esam dzirdējuši, jā. Cilvēki netrūkst, kas ir aizvainoti, jā. Tas pats runājot uzreiz arī par Riga float, jā. Ja, nu, tev īstenībā tie piemēri, tu visu laiku mini par to, ka tev ir ļoti, ļoti laba pieredze uzņēmuma vadīšanā, dibināšanā un tam līdzīgi. Bet, kā tu aizvien projām, tā vienmēr ir skandāli. Visu laiku ir skandāli. Un te ir arī Riga float. Kas notika ar Riga float? Tur tu arī esi, šobrīd ir lieta par tevi, par nenomaksātām tām dažādām nodokļu sistēmām, kas tur par neatgrieztām naudām ir šobrīd uzsākts arī procesus tevīm. Kas tas ir? Nu, kas notika? Jā, Riga float, pagaidiet, neizsakat vienmēr, jā, tas ir muļķības, tā ir tāda kāda kastītes uzlikšana un tā tālāk. Riga float ir jāsprot sekojuši, mums Riga float ļoti labi gāja. Mums bija fantastisks uzņēmums. Reitings bija 4,8, tagad ir nokrities uz 4,6, jau vēl ir internetā, es ilgnās skaties. Varat Instagramā paskatīties Riga float, mums vienkārši gāja fantastiski. Bija superīgs stāsts, mēs visi strādājām, darbojāmies. Man ļoti patika tas bizness, ja es atbalstīju Andra Kiviča šovs, maksāju viņam naudu, viņš taisīja to šovu, reklāmas un visu pārējo. Tad, kad es biju meklēšanā, principā, pirms meklēšanas, pirms tur nosviltas tur, Armands Ruks teica konkrēti, atdeva pavēli, nākt mūs vērciet. Atceraties, nedemokrātiskajā Krievijā nevienu uzņēmumu, nu kaut kāds varbūt tur nedaudz aiztaisīja. Nedemokrātiskajā Baltkrievijā neaiztaisīja uzņēmums. Zviedrija, Somija, Igaunija neaiztaisīja uzņēmums, pat skaistumkošana. Mums nāca draudēja administratoriem, administrators man raudoši zvanīja un lika sodus. Un draudē, kad tur tagad zvaniet advokātiem, Latvijas policija, normālam, godīgam, labam uzņēmumam, kur viss ir kārtībā. Uz kā vārda bija šis uzņēmums? Riga float uzņēmums, kā vārda? Tam nav nozīmes. Nē, ir nozīme, uz kā vārda, Ernests bija. Nav nozīmes. Nepatīk, man atbilde aiztais mutes. Bet Ernests, te ir tas, redzi, kā tu uzvācies? Aiztais mutes, apsargs uzreiz aizver mutes, apsargs, lūdzu. Uz kā vārda bija uzņēmums Riga float atbilde? Tev nav jāzina, labāk pastāst, kāpēc apzot cilvēku savā lapā, kur... Kas saucās tur labdarības lapas palīdzēt. Jā, es apzogu cilvēkus, jā, es apzogu, bet pastāsti, uz kā vārdu bija Riga float uzņēmums? Tam nav nozīmes, uz kā vārdu. Uz tava pusbrāļa vārdu. Uz tava pusbrāļa vārdu. Nē, tur bija cits uzņēmums. Nē, uz tavu pusbrāļa vārdu atkal tas uzņēmums. Tur bija cits uzņēmums. Labi. Tur bija sijā. Klausies, pirms tev tur sāk pārsprākt vēnes uz pieres, atgriežamies pie Jaunlatvijas. Tas tev tāds tagad... Tas tev tāds mīļuma projekts. Nu, parunāsim bišiņās par to Jaunlatviju. Cik tas viss ir reāli un cik tas viss ir tālu no realitātes. Nu, davai. Jā. Nu, es sapratu, es pats nebiju tavā laivā vakardien. Es sapratu, ka tu jau tur piesolīji, ka NATO varēs stāties iekšā un tam līdzīgi, ja? Kur? Klausies, jūs esat tāds klaču Labs, abi divi, jūs kaut kāds sakrāt faktu pa kādā, ka NATO varēs tu vakardien laivā neminēji tādu faktu, ka ja vairākums tur piekritīs... Teica, tad... cilvēks par NATO un vispārējo. Es to pats dzirdēju arī nevienī vienīgajā video, kur tu uzdevi jautājums par armiju vai par aizsargu. Stāšoties NATO. Nē, es saku, kā ir, ja salas padomi izdomās un gribēs, mani spēc, jo es netaisos
ne tur būt kaut kāds tur prezidents vai kā man te mēģina iecelt. Es gribu izveidot savu padomu, zemju īpašnieku noteikti, ko darīt, ja? Jo es pats negribu tur kaut ko tur vadīt vai vēl kaut ko. Kāpēc tikko tava auto atbilda, kad es par NATO pieminēju, tu uzreiz stāstīji par klačām kaut kādām? Tu tikko kā tu pagriezi atpakaļ. Kāpēc tu nosauc mums par klaču bālu? Klačas saklausāties. Nē, nē, nē. Mēs tevi klausāmies katru vakaru. Es gaidu to, kad Roberts vismaz uz kādiem, nu 500 eiro piekritīs apmaiņā pret tiem pierādījumiem, kas diemžēl tas būs. Davai, man būs pierādījumi, jā, bet to tos 500 eiro parādi no sākuma. Davai. Man nauda vajag stūliņ brauc projām. Tu man parādi savējo. Jā. Labi, klausies. Nu parādi, kas ir ko? Kas tad ir, man? Kas ir Robcikam? Nav naudiņš, jā, nav naudiņš. Jā, nav vecī. Nav. Es tāds esi, jā, neveiksmi. Nav man, nav naudas, nav. No tad skaties, no tā ir ar šitiem, kas mūdu un nevar atbildēt. No jā, no tieši tā. Mēs jau tev uzdodam adekvātas jautājumus, bet tu visi esi tik sarkans palicis, ka bail, ka tev tur ir sirds, mēs esam nepaliks likt. Adekvāts jautājums, par kur jūs vienkārši melojat? Mēs nemelojam. Mēs prasījām par tavu vakardienas nāto. Nē, jūs tāds apgalvojumu formā, kad Andris Brūvērs, es pie viņas Ziemassvētkos bijis. Tu parādat vienu pierādījumu, nezinu mūtas. Jā, ka bija. Varbūt gan jau lidmašīnas biļetes arī pirkt uz tavu vārdu pareizi. Nu, bet davai, cik, nu tad pierādījumi. Šito mēs uzjautāsim vēlāk. To tu piefiksē, jā. Nu labi, jautā, droši. Piefiksē. Jā. Nu re. Nu labi, 10 000 tajā nabaga salāko. Nu pat par tevi bija arī Keisa televīzijā. Nu ne Keisa, bet Sižas televīzijā. Un tur Džeks sazinājās ar šiem te salas tirgotājiem. Aprunājās bišķiņās, vai jūs vispār zini, tā dernes tur iekst, jaunlatvien, blā, blā, blā. Visiem vispār. Poņas nekādas par tevi. Pirmā dzirdēšana. Pagaidām izstāsts kārnes pats savā galvā. Viss to ir izdomājis. Un tagad nu, kaut ko tur mēģina bīdīt. Bet tev jau pat reāli nav, nu, kā saka, juridiska bāze, uz ko to visu balstīt. Es kādreiz esmu teicis, ka mums ir līgums ar šo te salu. Nē, es neteicu par līgumu. Runiet par to, ka tur pat sarunas nav bijušas par kaut ko tam līdzīgu. Nē. Tu esi kaut viņi, ko internetā atradis. Viņi neatpazina mani, un jā. Es pateikšu godīgi, es esmu cilvēks, kuram ir bijis, pie kur ir strādājuši 1500 cilvēki. Un ticiet man, es neju, nedaru visu pats, visu, ko es esmu ieplānojis. Priekš tam ir grāmatvežs, priekš tam ir marketinga speciālisti, celtnieki, viss pārējie. Ja? Ticiet man, es pateikšu nedaudz godīgi, es esmu palīdzis uz, nu, ka tu jau esi ļoti daudz strādājis savā dzīvē, tu paliec nedaudz slinks. Un tu vairāk strādā ar galvu un domā, ka izdarīties ātrāk, efektīvāk, nevis pašam ņemt un rakstīt visiem e-pastus un tā tālāk. Iztiekam. Klausies, vecīt, labi, bet tur nav tāda lieta, ka nu, bišķiņās tā kā smuki atspēlējies, bet tur konkrēti jautājumi tika uzdoti. Klausies, ir tāds projekts Jaunlatvija, kurā brauks tagad 10 000 cilvēku šeit dzīvos, taisīs savu komunu un kaut ko tam līdzīgi. Viņi tur ieslēdz tādas lielas acis un atpakaļ gaida, kad es jūs prātu neesat izkūkojuši, vispār tas nav iespējams šeit. Vienīgais, kas uz tās mājas ir atļauts, ir vienas mājas būvniecība. Tajā pašā laikā tu stāsti, ka tev ir bijušas sarunas ar Fiji, tur nezinu, vēl nezinu, ko traļā ļā, 3 rubļā. Tur pārdod, ļauj man pabeigt, ja es tev esmu ļāvis izteikties, nu tad ļauj arī man izteikties. Draugi, YouTube-ā varat tur pārdod, tur varēsiet dzirdēt. Tur pārdod veselu, teiksim, nu vairākas salas, nu ne gluži arhipelāga, bet vairākas salas. Kopējā vērtība ir 155 miljoni, šī konkrētā Vatuvāras sala, kas ir pilnībā neapdzīvota dotajā brīdī, ir 55 miljoni. Jā, nu tā kā tu tur arī deklarē. Nu, ķipa, lai būtu īzī samiklē. Es nošaušos, kamēr tu pabeigsi, jā. Nu, pagad, draudzi, nu tu tagad, nu... Tu... Mums ir diskusija, nu diskusija. Mums ir diskusija, jā. Nu, čaļi tā arī skaidru gaišu pateica. Tur ir dabas liegums, tur ir atļautājs ir tikai un vienīgi viena māja. Vispār kaut kādas sarunas par tā salas tirdzniecību kā tādu vispār nav bijušas, neiet runa par to, ka kāds ir atpazīts vai neatpazīts, bet par to salas tirdzniecību kā tādu vispār sarunas. Tur jau notiek kūrorti, pasauti, tur nospēlē golfu un tajā pašā cilvēki. Laikā tur blakus ir salas, ja, uz kuru brauc savā laikā kaut kāda Anglijas karaliene, ne karaliene, bet princese atpūsties, lai viņi varētu atšūties no visiem paparacijiem, visiem pārējiem, nu, kurš nekurienē atpūsties. Un tagad kaut kādā blakus salā 10 000 tirliņi no Latvijas taisīs kaut kādu Chinatown ar kaut kādos šitajos te minimājās vai šitajos konteineros dzīvos.
tas vecīt ir tik tālu no realitātes. Ja? Nu, mēs vēl vakardien te sazvanījāmies, tu man te vēl teici, ka tas ir tik reāli, un tu man piedāvā tur iesaistīties visā tajā pasākumā. Vecīt, nu, tas ir... Es nezinu, nu kā var vēl vairāk betonēt. Daudz, tikmēr mums sekotāji atsako, tāpēc tev skatās ikdienā kaut 30 cilvēku, jo drausmīgi garlaicīgi uzdod ātri. Man pēdējā reiz skatījās 700 cilvēku, un tu saki, ka man ir tikai 20 cilvēku skatās. Jā. Pagāj, es ne pa tevi rāviņu runāju, es runāju par Mr. Siltumnīci. Jā? Bet kāpēc, kāpēc tu esi tik agresīvs uzreiz? Jā, jau tev, vecīt, kurās tikai agresīvs? Es nerunāju par rāvi, es runāju par tevi, tev jā, jā, tāpēc es tev prasu, kāpēc tu esi tik agresīvs uzreiz. Tu pēkšņi tu tur muldi un šitās visas lietas. Labi, labi, es atceros, ne, tu neesi paņēmis višiņā šodien. Es pieradu pie tādām drausmīgi garām, gariem jautājumiem un šausmīgi garlaicīgi. Bet, vecīt, tu pats pļūti stundu no vietas, jo, Heidī, nu ko tu tur tagad... Kurā vietā, paskaties, kā piesakot, kurā vietā. Labi, davai, nu, davai viss jau, davai runājam normāli. Man viss ir kārtībā, man sekotāji nāk klāt. Jautājums atbildi, jautājums. Viņi noteikti pārmetās uz manu live stream, nevis stāvējās. Jo mums no tajā brīdī nav. 822, kā es sāku. Es nevaru apstīties. Es nevaru apstīties, jo man ir savējie sekotāji un tev savējie. Nu labi, labi, labi. Tātad, runājot par to salu vēlreiz, mēs vienmēr visiem esam uzsvēruši. Un tu pats esi liecinieks, tu, man liekas, es vairākas reizes to dzirdējis. Ja gadījumā kāds cits nopērk Vatuvarā, vai arī gadījumā tur mēs nesavācam kāds 11 miljonus, whatever, lai kas, mēs ņemam citu salu, viss āmen, un mēs esam runājuši, un šādi dabas liegumi ir noņemti citām salām. Un atceraties, ka Fiji governments ļoti labi saprot, ka jāsāk kaut kas tagad darīt, citādāk viņiem būs tu valu liktenis, kur tu valu ir nogrimis, un ja viņiem nogrimis ir kaut kāda daļa no Fiji, tad viņi pazaudēs ekonomiku, pazaudēs cilvēks un advokāti, lobbyisti, ar ko mēs esam runājuši, viņi konkrēti ir pateikuši, mēs jūs gaidām, braucam, visu atrisināsim, visu sakārtosim, jo iepriekš jau salām ir bijuši šādi noņemt liegumi, kuram vajag nogrimušu salu, bet es tajā pašā laikā negribu nevienu sabiedēt, jo principā ir tā, ka uzbērt, atceraties, Ķīnas jūra tur, Ķīna uzbērt tur pie saviem krastiem salas, Dubai uzbērt salas, mums nav nekas jāuzbēr, mums ir vienkārši Viņa nedaudz, nu jāceļ uz augšu, nu cik tie centimetri nokožās nost. Atceramies arī to, ka Latvijas jūras krasts, ja jūs aiziesiet, pasnāciet ar šitiem visiem paudžu paudzē, pensionāriem, viņi jums viņi paprasīsiet, kur tad te agrāk jūs mājas bija, viņi jums parādīs tur jūrā, ja jūra nāk tā gluži nav. Saprot, Nu, tā gluži nav. Ernest, pagaidu, man pašam ir radīja pie jūrā dzīvo, tā kā, nu, tā gluži arī nu nav. Nāk, pagad, jūra nāk, pateikt, ja. Nenāk virsū. Nē, ir tā saucamā erozija dabiskā, bet tā, ka man vecāvu māja bija jūrā, nu, tā tie ir kaut kādi atsevišķi izņēmumi gadījumi. Kaut kur varbūt kaut kādi ragi ir noskalot. Bet jebkurā gadījumā, ja cilvēki min tur, ka tu ne ar vienu, ne, es pat sazinājies par šo projektu. Kā viņi var nezināt, ja tu esi uzņēmies tik lielu, varbūt pirmkārt jau finansējums, iedomājies, kādu milzīgu finansējumu tu vāc, pirms tu vispār zini, vai tu vispār kaut ko var darīt? Tev kaut kas ir jāzina. Jā, visiem, tu par to salariju neko jūs nezinu. Nemāci strādāt cilvēkiem, kurš atvaidz. Nē, vecīt, tu ar biznesu nenodarbojies. Tev arī skaties, Rāviņš tagad tirgojas, piemēram, savu mierostu, viņš tirgoja, ja? Jā. Cilvēki, varbūt tās tur 50 cilvēku simts savā starpā runā, hei, davai, tur ņemam, pērkam, daram, skatamies. Un tad piezvanā Mārtiņš un saka, klausties, jo par jums Rāviņš neko nav dzirdējis. A kāpēc viņam jādzird ir? Viņi varbūt pēdējā brīdī paņems nopirks labāk savu. Es tā arī visiem saku, kad es braucu uz Fidži Republiku, man ir vēl citi piedāvājumi, vairāk piedāvājumi ņemt, skatīties salas. Citas salas, kuras arī ir ļoti labas, lielas salas, kuras varam ņemt un iegādāties. Bet tev taču kaut kas tur ir jāizpēta pirms tu pērc, tev taču jāzina kaut kādas varbūtības par to vispār, protams, par to vietu. Bet protams, ka viss ir jāzina. Protams, tu uz to salu esi bijis? Savākuši tik daudz naudas, lai būtu tagad vērts tieši to salu ņemt un pētīt. Jūs saprotat, neviens uzņēmējs netērēs pa lieku enerģiju, neskries ratiem pa priekšu, ja? Ir sākumā jāsāk vākt nauda, skatāmies, kā mums iet ar naudas vākšanu, aizbraucam uz vietas pārbaudam, es jums uzfilmēšu, parādīšu video, kur es tur braucu skatīties visu tā savu. Jā, tas būtu fantastiski, jā. Tā arī būs, tāds jau arī ir plāns, jūs, es jau to saku visu laiku visiem, es braucu pārskatāmā nākotnē uz turieni. Nu, kas ir pārskatāmā nākotnē? Nu, principā kaut kādi 4 mēneši. 4 mēneši un es braukšu rādīt visiem visu, kas tur notiek. Tu vēl neesi bijis Vatuvarā, ja? Es esmu bijis uz 40 citām salām, dzīvojis daudz dažādām. Un, nē, bet tajā konkrētajā tu esi bijis? Salu, to konkrēto salu nē, konkrētajā tajā es neesmu bijis. Bet es gribu pieminēt vienu svarīgu lietu.
Tad, kad tu 18 gadus staigā apkārt pa visiem šiem te Rīgas dzīvokļiem, pa visas mājas tur skaties, tev līdz šeienai tā skatīšanās, un ziniet, ko jūs saprotat pēc 18 gadiem, to, ka visur viss ir vienāds. Jā, tur var atšķirties vien labāk atbūvi, mēs izsoli agrāk pirkām īpašumus Latvijā, pat negājām skatīties, jo tu rēķinies ar vissliktāko situāciju, nu tad viņš galīgi iznīcinās, tas dzīvoklis ir, jā? Un tad pēc tā tu rēķini, vai tu kaut ko nopelnīsi, ja tie un redzi, kad ir labāka situācija, super, tu esi tikai bonusā, jā? Un tas pats ir ar salām, viņas viss ir ļoti, ļoti līdzīgas vienāds, es esmu dzīvojis, man patīk, es gribu atgriezties, tā ir priekš mans, tas ir... Nu, man arī patīk silts klimats, skaistas salas, man arī tas viss patīk, Ernsts, tas viss ir super forši un tas viss fantastiski. Runāju par to īpašumu pirkšanu, ja mēs pieskārāmies tiem dzīvokļiem 18 gadus, tu pērc dzīvokli, kāpēc pārdot savus mammas dzīvokli šobrīd, steidzam? Pirmkārt, jāsaprot, ir viena ļoti svarīga lieta, visi gudri attīstīt cilvēki, viņi brauc prom no Latvijas. To mamma arī taisās brauc projām, jā? Principā ir tā, ka daudzi savus aktīvus samazina, daudzi savus aktīvus, savus īpašumus samazina, un viņi pareizi dara, jo tas ir bīstami Rīgā turēt vai vispār Latvijā turēt īpašumus, jo tagad cena krīt, skatieties, jums Protams, ir māja. Protams, cena krīt, to mēs zinām, jā, to mēs zinām, jā. Tā, ja tev ir māja, viņa maksā 300 tūkstoši, un kaut vai viņa tev pieder tā māja, kaut vai tev no jāmaksā kredīts vai īre. Tu zini, cik tu maksā par īri īstenībā mēnesī. Tu var, principā, jāskatās, kāda māja, cik liela tu maksā 5000. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka vērtība tik strauji krīt. Tavai mājai pa 300 000 var nokrist gada laikā vērtība pa 60 000. Tas nozīmē, ka tu maksā katru mēnesi 5000. Gudri cilvēki, ko dara? Pārdod savus īpašumus. Un paskatāties, kas, piemēram, notiek tagad Bukultos. Es šodien ieraudzīju māju 800 kaut kādi 34 vai 807. Vienalga, tur ļoti zema summa 800 kaut kādi eiro kvadrātmetrā. Ja mēs atskaitām zemes platību, kas ir 1327 kvadrātmetrs, pareiķināja ap 40 000 maksā. Ja mēs atskaitam sētu labiekārtošanu, to māju viņi tirgo pa kaut kādiem aptur 650 ap 700 eiro. Tās ir kapeja, kas tādai mājai būtu jāmaksā trīsreiz dārgāk. Un cilvēki jau saprot, ka mums ir emigrācija, kad principā visi tirgo savus īpašumus paliek lētāki. Jūs saprotat? Un tas ir iemesls, kāpēc arī tiek tirgot dzīvokļi daudz. Jo cilvēki saprot, kad vairs tev nebūs iespējas nekad mūžā. Var būt pēc gadiem 50, jo pie mūsu, jūs saprotat, 17 000 cilvēku nomirst vairāk nekā piedzimst, ja? Un daudz emigrē. Mums te cenas, es jums pateikšu godīgi, nekāps uz augšu, un tāpēc gudri cilvēki tagad tirgo īpašumus. Te nav pamata pateikt kādam, kāds ir pamats tam, ka celsies cenas Latvijas nekustamā īpašumā. Eiribors ir tūlītās būs, tagad ir 4%, drīz būs 5%. Kad notika 2008. Gadā, pirms 14 gadiem, es to krīzi atceros kā šodien. Es negribu stāstīt, tur ļoti šausmīgas lietas notikās. Tur bija tā, ka tie, kas bija gārtīgi, nu es nestāstīšu, jā, bet fakts ir tāds, ka cilvēki nu, bija ļoti liels, teiksim, emigrācijas vilnis. Un tagad jau notiks tas pats. Nu, droši vien, daudz brauks projām, tas skaidrs. Jā, nu, nekustamā īpašuma tirgus ir ciklisks. Nekustamā īpašuma tirgus ir ciklisks. Nē, nu viennozīmīgi, bišķi kaut kas jāpamaina dzīvē ir lietas, kas jādara, jāgatavojas, jāstartē. Nekustamā īpašuma tirgus, tā ir cikliska štēla. Nu, vienmēr iet augšā, lai augšā lejā. Skaidrs, ka jā, ir arī emigrācijas faktors un tā tālāk. Pasties arī 2008. Gadā visi mūkāk, dievs šausmas tūlītās debes kritīs ar zemi maisīsies. Nu, pasties, kas notika nepagājā 10 gadi un visas cenas ir ne tikai apakaļ vecajās. Nav apakaļ. Viņas ir pat vēl krietni pāri. No, nē, nē, nē. Nav redz, tad tu diezgan švāk seko. Bet ne tā, kā bija, kāds ne tuvu. Nē, vecu. Nu, labi, tad, kad tur bija kaut kāds pavisam burbulis, kas jau bija bezpriģēls, ka katrs taksists jau tur, katram taksistam bija pa 10 dzīvokļiem Rīgā, tas savādāk. Bet, teiksim, nu, pie tāda veselīgā tirgo, nu, dzīvokļu nekstam īpašam cenas ir pat, nu, mojas, nu, ir gan augšā, ir normāli augšā. Nu, tagad viņi skrītās, jā, bet... Ja tu pie Sunīša ezera vari dabūt zem 1000 eiro salīdzinoši jaunu māju, bet tas ir insane vienkārši pie Sunīša, ar izeju Sunīša ezera, kas ir viens no ekskluzīvākajiem rajoniem, zem 1000, tad tas ir ļoti lēti tie paši Bukulti, ko es pieminēju, jā. Cenas ārprāts kā lido lejā, un tas ir, saprotiet, un tu saki cikliski. Nē, redzi, Itālijā ir pilsētas, kur tev doma met pakaļ mājas, tikai lūdzu paņem, viņi tev gatavi maksāt par to, ka tur kādreiz tur aizbrauc, tur, protams, daudz noteikumu salīdzinoši grūti aizpild, ne? Bet Latvijā es paredzu, ka šeit tas cikls, diemžēl, visi te vairs īpašumi, diemžēl, visiem lidos vērtību lejā turpmākos
es nezinu, 80 gadus, ja vien nesāksies ļoti liels migrācijas vilnis Latvijā, nu tieši būs migranti, kas migrēs uz šeit. Jā, nu tā ģeopolitiskā, nu teiksim tā, ja mēs skatāmies uz lieliem ģeopolitiskajiem pētniekiem, tad viņi bišķi savādāk skatās uz nākotni Latvijā un Baltijas valstīs un Polijā un tāpat tās arī Ukrainā. Protams, viss atkarīgs no tā, kā beigsies tas karš, kaut kad viņš beigsies, jebkurā gadījumā un tā tālāk. Labi, bet atgriežamies pie Jaunlatvijas. Jaunlatvija. Tu solī, nu, tev bija jautājums, tev pašam bija patās video tiktu, kā, kurā tev prasīja, kā būs ar sportu, nu, tad tu tur sasolīji, ka tur būs apkārt visai salē būs veloceliņš, tad tu vēl stāstīji, ka tā ir drošākā vieta no ātomkara, jo varēs rakt caurumus tur kaut kādus šitajā tajā vulkānā. Tu saproti, tā ir vulkānisko iežu salu. Ko tas nozīmē? Tur ir neliela kārta ar kultūru iezu virsū, ja, restīvi ar melnzemi, un tad apakšā ir akmens reāli, klīns, kurai tev ir jārokās cauri jākaļās. Nu, ja tu esi bijis Skandināvijā, tad tu zini, ko nozīmē kalties cauri akmeņiem. Tas ir ļoti dārgs process, kas ir ļoti darbietilbīgs process, nu, visi šie te solījumi, ka tu tur tagad kaut kādas, nezinu, tur bunkurs urbs un pārpalikumus, tu, no tiem tu taisīsi tagad kaut kādu valni apkārt salai un vēl nezinu, ko tie ir tik, kaut kādi, nu, tik nereāli, tik tālu no realitātes kaut kādi, nu, vienkārši kaut kādi, nezinu, Nu, tas ir tāds, nu, slima suņa murgi, lai neteiktu rupjāk. Teiksim, jau es tev atkal aizmirstu, ko tu tur sākumā prasīji, Mārtiņ. Nu, baigi sūdīgi, tev var atmiņu kā biznesmenam. Jo, tu, blē, tev atmiņa nav, blē, divas minūtes. Blē, kas tu pa biznesmenu esi? Nu, brēļ, es nevaru izturēt nopietni. Tu esi pajūlis, ja tu nevar izturēt, blē. Lai viņi nemūk, viņi nāk pie normāliem džekiem. Viņi nāk pie manis, blē. Viņi nāk uz YouTube, tāpēc, ka viņam... Ernest, klausies, tur viss bija vienkārši. Tev stāsta cilvēks par iežiem, par vulkānu iežiem, un tur vienkārši, vai tu vari izkalt caurumu vai nevar, tas ir dārts process un vispār ko tur... Tev pēkšu, tiklīdz tas jautājums tev ir nērts, tā tev ir garlaicīgi, Nē, tev tur kaut kas mūk. Nē, es tikai lūdzu runā ātrāk, jo visi jau te aizmiguši un nobiruši jau kamēr runā. Tātad par iežiem, ja? Es pateišu godīgi, es jums atbildēšu, kā Henrijs Ford teica, ja? Viņam arī prasīja, klausies, kas tur ir tā augstākais kalns, kas tur ir dziļākā upe un tamlīdzīgi, viņš saka, es nezinu. Un tas žurnālists saka, tur arī vēl jautājums pajautā, viņš saka, es nezinu. Un beigās Henrijs, nu tas žurnālists saka, reizi, tu esi muļķis, tu esi idiots, tu esi neko nezini, jā. A viņš saka, jā, bet es jums sabūšu 5 minūšu laikā cilvēku, kurš par to visu zina. Jā, tā kā viens cilvēks nevar visu zināt, un es pateišu godīgi, nav kalna, kuram nevar izrakties cauri. Un tād, nav, jā, tikai cik tas viss maksā. Cik tas viss maksā, tur jau tā lieta, un tad, kad ir ātomkara draudi, tad es domāju, cilvēki ir gatavi atvērt maciņus, lai kaut kā nodrošinātos. Ja jau ar 10 000 iedzīvotāju salas nepietiks, lai izrikt to kalnu, jo tad viņiem būs jāšķirās tad, no miljoniem. Tad, kad ir ātomkara draudi, viņi jau tagad ir. Kur tev roka cilvēki bedrēs zemē un tā tālāk. Nu, ātomkars ir, ja viņš ir, tad viņš ir, tas ir šitā. Kaut kādi draudi, tas viss ir fugāzī, fagūzī. Es vairāk vecīgi tevi salīdzinu nevis ar Henry Fordu, bet ar Jordanu Belfortu no Wolf of Wall Street vai no Boiler Room džekiem, no šitādiem visādiem šarlatāniem. Mēdējs rakstiet, jā? Wolf of Wall Street filmu noskatāties, un rakstat man uzreiz. Jā, droši. Bet Ernest, nu... Un tev ar viņu vajadzētu nostīties, un nu, varbūt ka kaut kādu, nezinu, nu, varbūt kaut kādu viedumu tas tev iedos, nezinu. Bet pasties, nu, tas Jordans Belfort, nu, pamainījās bišķiņās. Ar tāds pats, nu, gailītis tur, zini, lēkāja, baigais krūtājs džeks, es te tagad tur baigais biznesmenis, vēl nezinu kas, un, vecīt, lietas kruķī tādos apjomos, ka tev pat sapņos nerādās. Vai ko tas nozīmē? Lielība nav nemaksā, nu, pietais bīgs jāmazgā. Latvijas apjomi, ja tu būtu dzīvojis Amerikā, tu jau sen būtu daudz bagātāks, tāpat arī es būtu dzīvojis Amerikā, jo tas tā kā boksā, ja? Jūs saprotat, man biznesā nevar salīdzināt, ka Amerikā ir daudz miljonāri, īstenībā šeit Latvijā džeki ir bieži vien daudz gudrāk nekā Amerikas miljonāri. Jā. Viņi ir daudz strādīgāk, vienkārši mēs esam vidē, kur nav. Nu labi, I stand corrected, tu būtu izmuķījis daudz vairāk piķi, jā, tāpat kā Jordans Belfort savā filmā. Tā kā kļūdus labojums pieņemts, jā. Jā, kaut bet tā. Jūs tā skeptiski skatāties, bet jūs zinājāt, es realistiski skatos. Bija tāds projekts Let's Buy an Island, un Džeki arī savāk puļu finansējumu nopirka salu. Kas ir tie Džeki? 10 000 Džeki? Tur, nu, savāks cilvēks puļu finansējumu nopirka salu. Sekundi.
Jā, jā, droši, droši. 10,000, jā. es nezinu, cik tur bija cilvēki, bet savāc un būs finansējumi. Viņi vāc no 18. Gada un 22. Viņi nopirka salu. Mhm, malači. Viss kārtībā. Ko tu ar to salu iesāks? Kas tur vēl bija par sportu, tu man prasīji kaut ko, jā, par sportu? Jā, pagaidi, tu tur jau rally trases jau gatavojies celt, un kas tik tur vēl tev nebūs? Pagaidi. Atceramies, viss svarīgāko lietu, to es esmu vienmēr uzsvērs. Mēs jums neko kā zemes uzreiz nesolam. Pārējais, kā visos uzņēmumos augs ar laiku, tas ir jāsaprot. Jā, tu to kā uzņēmumu skaties, nevis kā valsti tomēr, jā? Nu, es skatos pirmkārt, es esmu strādājis ar uzņēmumiem. Es salīdzinu šo projektu ar uzņēmumu veidošanu. Principā šis ir projekts, kur mēs ejam uz to, lai mēs panāktu savu neatkarības statusu, kā izbūvētu, uztaisītu savu jaunu valsti. Jā. Tu minēji, ka tev mūk sekotāji projām. Kāpēc ir tā, ka tā, mēs pastāmies tur tos komentārus? Nu, palasam viņus. Ko mums te raksta? Zābaks, Bernes, Losis. Klausies, jūsu tas panu pulks, kas ir tur Jūrijas jau. Es atvēršu tavu fanu pulku. Nu, pasties pats sev, ko tev raksta komentāri. Klausies, es ar muļķībām nenodarbojos. Bernes, tu esi best, ne? Prastie, nē, tad es beidzu live, eju savā iekšā. Nu, tu jau esi savā. Es neesmu šajā dzeltenā presi, jūs varat priekš sevim. Zini, ir tāds labs teiciens. Diži cilvēki runā par projektiem, par plāniem. Viduvēji cilvēki runā par notikumiem. Zemi cilvēki runā par citiem cilvēkiem. Es runāju tikai par projektiem, man citi cilvēki neizmēr. Ernest, tā, tu esi zemes cilvēks, jo tu runā par mani visu laiku internetā. Nē, es atbildu tev. Nē, tu runā par mani. Es nebiju tev ilgāku laiku vispār neko atbildējis. Tu visu laiku liki par mani, mēģinot mani privāti aizskart un pazemot. Nē. Tiklīdz es ieliku par tevi kaut ko tad. Vakardien arī tu ieliki, es tevi ilgi par tevi neko nerunāju. Tu vakardien ieliki krāpniekos manu grupā savā. Tevis vecajā lapā, kur tu esi pārveidojis par Latvijas krāpniekiem. Tu ieliki manajo dzīvesskolu, tas bija tik smieklīgi. Es tā smējos. Tas ir pats uzprasījies. Nē, es pats uzprasījos, bet tas ir dumji, jo tu tur lietas cilvēks visi, kas tev apmēr kaut ko bišķīt nepatīk. Un, tieši tādu iemeslu pēc es arī lieku video par labi, tevi. Labi, jums ir kāds nopietnas jautājums. Es šito klaču bābu sarunu. Ok, mums ir vēl kāds noteikti nopietnas jautājums. Ko tu domā darīt? Pirmkārt, mēs esam domultējuši nu vēl kaut kāds. Ko tu domā darīt, un kādā veidā atrisināt lietu par Riga Float cilvēkiem, kurus tu šobrīd esi atstājis ar finansiāliem robiem? Tajā jautājumā tā firmu, vai tu atstāsi atkal uz tās firmas īpašnieka to visu, vai tomēr tu kā patiesā labuma guvējs tomēr centīsies cilvēkiem kaut kādā veidā to kompensēt? Visi Riga Float klienti, lai droši griezās pie tiem, kas pieņēma lēmumu aiztaisīt šo uzņēmumu, jo es nevaru uzņemties force majora, ir tāds biznesā jēdziens force majors, nepārvarama vara, jeb nepārvarams spēks, es nevarēju tagad iet un strādāt. Un, kad mums nāk 5000 eiro, mēs jau saņēmām 30,000 eiro sodu par to, ka mēs strādājām, neklausot šitiem te pamuļķiem, musariem, kuri nāca un slēdza ciet Riga Float draudēja sievietēm, administratoriem. Viena no tām bija apkopēja, kura uzturēja savu ģimeni, un viņai uzlika lielus sodus. Tā ir musara, ruka pavēle aiztaisīt ciet Riga Float. Visi, kas ir Riga Float iegādājušies, lūdzu griežieties pie ruka un prasat, kāpēc tā jūs aiztaisījāt labu uzņēmumu, kurš rūpējās par mentālo veselību Latvijas sabiedrībā. Bet tā nauda jau visu palika pie tevis. Pagaidi. Mums bija jāmaksā īres par to periodu, kad aiztaisīt ciet elektrības rēķinu, lai uzturētu vienu floatu, ir nenormāli. Jūs iedomājaties, cik izmaksā stāvēt dīkstāvē. Bet tev jau tāpat būtu jāmaksā tā nauda, kamēr tev nāk tie klienti, jo klienti jau nopērk uz priekšu to priekšakmaksas veids. Tu muļķisies. Tev jau tāpat par to naudu būtu jāmaksā tās īres un vispārējais. Zini, ko nozīmē vārds cash flows? Tu zini, ko nozīmē vārds cash flows? Nu, tu man vari nestāstīt, es ļoti labi saprotu. Es tev vienkārši stāstu, ka cilvēks iemaksā lietu. Tev ir pastāvīgie klienti, tev ir tādi, kuri nāk iztērē dāvankartes, bet ne jau visi nāk ar dāvankartēm. Tur ir kaut kādi 50 uz 50 nāk pastāvīgie klienti. Tas bija Covid laikā, kad aizvērciet vai kad tas bija? Tas bija Covid laikā, Rūks atdeva pavēli aiztaisīt rehabilitācijas centru ciet, kurš nepārkāps, starp citu, nevienu. No šīm te bija, skatieties,
15 minūtes drīkstēji, pagaist, tu ieslēgšu kompi. To mēs zinām, jā. Man bija ļoti tūt tas viss arī, jo es arī nodarbojos ar līdzīgām lietām tajā momentā. Tā kā tu vari stāstīt sapratu. 15 minūtes mums bija viens cilvēks vienā telpā, un tajā pašā laikā visi spiedās autobusos, trolejbusos, kungi. Viņš atdeva pavēli, tad, kad es biju meklēšanā, mēs sazvanījāmies, viņš pats man atzinās. Viņš pats pateica par Rīga float, jūs saprotat? Viņš saka, es jau par tevi nebiju dzirdējis, bet nu labi, tur par tām sals vannām, tur vēl tas tur un šitais, ja. Tā kā, principā, viņš man atzinās pats pie tā, ka viņš ir atdevis pavēli, nu, nekas jau tāds nenotiek. Un vēl ziņās rakstīja, ka mēs esam lielākie, mēs bijām vienīgie, kas turējās pretī šai noziedzīgai pavēlē, šai tirānijai, un tieši tāpēc notiek Jaunlatvija, un tieši tāpēc es aicinu cilvēkus pievienoties manam nodokļu boikotam, kurš es esmu pirmais uzsācis Latvijā. Nodokļu boikotu, kurām ir pievienojušies daudz uzņēmēji. Protams, ka, ja jūs atkal prasīsiet, parād man kādu. Nu, ot, jūs jautājumi ir tādi, parād man kādu. Jūs bez konteksta, bez apakšas. Da kāds parāda, dēļ kāds Ernests parāda? Tu mani arī apvaino par to, kas nebija samaksājis kaut kādu daļu nodokli. Un tu pats saki, es nemaksāju nodokļus, es visiem iesaku nemaksāt nodokļus. Tu mani vaino pie tā, kas nemaksāju. A, ko tu man tur lecies virsū? Pagaid, tu jau esi tas, kurš stāsts, cik tu labs esi, ja? Es esmu piemēram es esmu labs, kur es esmu slikts? Es esmu pret nodokļu maksāšanas vai tirānijai. Nu, bet tu visu laiku nonāc pretrunās. Tu minēji par to parādi. Tu tikko kā pats tur uz 500 eiro bija gatavs sadarēt uz parādīšanas kaut kā tur nu, balī. Es runāju par nodokļu boikotu un uzņēmējiem. Jūs man prasīsiet parādu uzņēmējus. Nu, protams, ka viņi jau viņi iesējas arī nemaksāja nodokļus, tad viss būs šobam. Jā, bet ir sāties klusais nodokļu boikots un uzņēmēji nemaksā nodokļus. Man ir teiksim, nemaksā tāpēc, ka nevar samaksāt, Ernest. Nemaksā tāpēc, ka nevar samaksāt. Nevar samaksāt, tur jau tā lieta, ka nevar samaksāt. Un šitai tirānijai nedrīkst maksāt, un tāpēc ir projekts Jaunlatvija un nodokļu boikots. Un viss, mēs braucam projām, ja? Jūs varat ticēt, varat neticēt. Man jau tas maz interesē, es aizbraukšu, parādīšu jums to zemi, paņemšu viņu rokās. Un starp citu atceraties, mēs piedājam pēcapmaksas līgumus, ka tu vari noslēgt tagad un maksāt tad, kad ir jāmaksā tikai pārdevējiem. Bet tāpat tā kaut kādi tie 15% ir jāiemaksā uzreiz, vai cik tur tie procenti? Nē. Ir divi līgumi. Viens, kur tu maksā pirmo iemaksu, un otrs, kur tu atnāc, noslēdz ar mums līgumu un nemaksā ne centa. Tu maksāsi tikai īpašnieka darījuma kontā. Es tai naudai klāt netikšu. Un principā tikai tad, kad tu redzēsi un zinās, kurš ir tavs zemes gabals. Saproti? Mēs ne centa neņemsim. Un mēs ar citu samazinājām. Tagad mēs pacēlām šos te pirmās iemaksas un samazinājām. Atvainojiet zemes cenu un samazinājām tos procentus, kas ir jāiemaksā. Tie, kas pērk tur ļoti daudz gabals, mēs viņam ap 1% pirmo iemaksu prasām. Jo mums nevajag viņu naudu, jo kur ir liela nauda, tur ir liels problēmas. Mēs prasām 1%, lai vienkārši mēs zināt, ka cilvēks, tad, kad būs jāmaksā nauda, viņš atnāks, ieradīsies un samaksās to naudu. Ernests, vēl viens jautājums. A kā tu domā, ka tagad tev tenī pūļu finansējumā būs tik daudz cilvēku, pieņemsim, kuri tev finansē un it kā sastāda nu, kaut kādu to reiķinu, kad es pēc tam iegādāšos, ja? Ja viņi būs tur 50 tūkstoši cilvēku, 50 tūkstoši, kas iegādājas zemes gabalus, kur tu viņus liksi, ja tur ir reāli var dzīvot tikai tie 10 tūkstoši vai cik tur vispār jau uz to? Pagaid, mēs jau kontrolējam, cik var iegādāties. 20 cilvēku. Vienā brīdī pateicu. Nu, pagaid, bet ja tev nav investīciju, ja cilvēki tikai uz savu vārdu, kā, nu, es tev iedošu. Es tev iedošu, ja būs, bet kur tad tu to naudu dabūsi, ja tur pieņemsi 50 tūkstoši, pateiks, es tev iedošu, kad būs, bet kad tad būs? Nu kā, nu mums ir noslēgts līgums ar soda sankcijām, ja piemēram Roberts Rāviņš atnāk un pasaka, es gribu iegādāties noslēgt līgumu, mēs paskatāmies, vai tu vispār esi maksātspējīgs, ja tu esi, tad attiecīgi tajā brīdī ir kols. Mēs tev sākam, pēc mēneša diviem vai trīs tev ir jāiemaksā tādu un tādu summu tajā un tajā darījuma kontā. Lūk ir līgums, visiem noslēgts kopējais līgums. Lūk ir jūsu zemes gabals, viss maksā viņiem un tu saņem to zemes gabalu. Mums tu nemaksā neko, tu maksā pārdevēju darījuma kontā. Nē, tas viss skaidrs, Ernests, tas viss skaidrs, bet tur jau vajag notāru parakstīt papīru tādā gadījumā, lai tu pieņemsi varētu juridiski griezties pret to cilvēku, kurš tev apsola, bet neiedod. Pagaid. Paras līgums sastādīšu, tur jau nedarēs. Mēs esam kā starpnieki. Tu iemaksās to naudu pārdevēju darījuma kontā. Rēķini, jums būs savstarpēja vienošanās, kur tev pārdevēs, ja gadījumā tā nauda nesavācās, viņš tev uzreiz atskait atpakaļ. Ja? Godīgs, zolīgs. A kuros kontos ir avans? Tas ir ļoti vienkārši. A kuros kontos tiek avans iemaksāts? Kādā kontā? Dažādos. Kur nozīmē dažādos?
Viena firma jau tikai uz Jaunlatviju ir tā, tā no, kas pieder uz Andra Brūva vārdu. Tikai viena tāda daudz firma. Daudz zināsiet, maz gulēsiet, kā jau teicu, pēc kaut kādu laiku. Tev jau jānorāda tas oficiāli, tas iemaksas veids kaut kā. Tev jānorāda oficiāli iemaksas veids, ja maksā avansu. Jā, bet mēs jau norādām. Es jau tev neprasu konta numuru, es tev prasu. Nu, tas, kas ir īpašnieks šim kontam? Tas ir tu vai, tā ir, vai tas ir pārdevējs šīs konkrētās salas? Tad, kad būs pirkuma līgums, tad jūs maksāsiet, jūs visu oficiāli norādīsiet. Es tev prasu, kur nonāk avansa maksājumi. Tas, ka tur pēc tam potenciāli iespējams, jā, nilī, bet kur nonāk avansa maksājumi? Avansa maksājumi nonāk tur, kur viņiem ir jānonāk. Labi, jā. Tavā kabatā, jā. Tikko tu smuki parādīji, kur viņi nonāk. Kāpēc ir manā kabatā? Kas tur sliks? Mēs okay. Vācam puļu finansējumu. Jā, viss kārtībā. Forši. Tavā kabatā. Tad ar pārdevēju tur nav nekāda sakara. A kāpēc būtu pie pārdevēja jānonāk, ja mēs pērkam gadījumā citu alu izstāst, man lūdzu? Jā. Tā naudiņa, ar ko tu tur zīmējies, bija smuki vienkārši savākts avansiņš. Puļu finansējums. Finansējums, jā. Pirmās iemaksas. Nē, dārgais draugs, tā naudiņa, ar ko es zīmējos, ir gadiem pelnīta. Sūrā, grūtā darbā. Ko tu šobrīd? Kur tu šobrīd? Es zinu, ka tev ir tas miegam tā adresīta, kur tu tur kaut kādus 2-3 tūkstoši vai 4 apgrozi mēnesī. Un tad ir, ko tu dari vēl bez tā tagad šobrīd? Bez Jaunlatvijas un bez tā? Tu kā vienmēr esi slikti informēts. Nē, es esmu slikti informēts, tici man. Es. Nē, Ernest, ja tu zini, ko zini par ko es runāšu. Es tev prasu, par ko tu šobrīd vēl nodarbojies bez tā. Nu, daudz ko nodarbojos. Jā. Ļoti... Taksis? Nē, nu, Ernest, būsim atklāti, tev daudz brīvā laika noteikti ir šobrīd. Un tas Jaunlatvijas projekts. Kur tu pats tagad mitinies? Latvijā vai tu esi ārpus Latvijas? Latvijā. Latvijā. Bruņinieku jau redzi, tāpēc tapetēm redzi. Jā, nu mums jā, redzi, internetu lietotāji racīgi ir atraduši dzīvokli, kas tirgojās, respektīvi, kurā tu tagad mitinies. Jā. Izrādās, ka tas ir tavs māmiņas dzīvoklis, kurā tu mitinies. Nu, zini, kā tāds nopietnis uzņēmējs, nu, pie māmiņas tā kā, nu, nemitināsit, kā man liekas. Nu, var jau tik daudz kā atļauties. Nu, es jau pateikšu tā. Ja nē, nopirkt, tad, nu, izīrēt savu dzīvoklīt, kaut vai Hruščovienē nevis dzīvot vienā dzīvoklītī ar māmuļu. Jā. Es jums pateikšu tā. Nopietni cilvēki ir pārdevuši savus īpašumus tieši tā, kā es to izdarīju es ar saviem. Un es braucu prom uz Jaunlatviju. Tā kā es jums pateikšu, kāpēc man tagad kaut kur citur dzīvot, ja man ir brīvs dzīvoklis, kur dzīvot, kur tu ņem nomaksā komunālos maksājumus, kur tu palīdzi kaut ko. Tas ir tikai normāli, ka tu palīdzi saviem vecākiem. Jūs jau prasīsiet arī par to tirdzniecību. Tas ir normāli, ja man vecāki palūdz kaut ko viņiem palīdzēt, es ar lielāko prieku to izdarīšu. Bet tev pirms... vecāki arī pārvāksies uz Jaunlatviju. Es gribēju jautāt tieši, jā. Vai viņi īrēs tur man dzīvokli, ja tu pārdot viņu īpašumu? Nē, nav jau tā, ka mums ir kaut kāds viens dzīvoklis, jā. Bet filozofija ir tajā, ka jā, man patiesībā māte plāno noteikti braukt uz Jaunlatviju arī. Bet nu ne tā kā pārvākties, viņai darbs ir, viņa ir ārste 45 gadus. Viņa ir homeopāte, cik es zinu, jā. Jā. Un principā ir tā, ka viņa šeit strādā, viņai šeit ir darbs, viņai ļoti patīk, viņa mīl savu darbu, viņai ir daudz, teiksim, izārstāt pacientus pa šiem te daudziem gadiem, 45, ko viņi ir pavadījuši šajā jomā. Un viņa noteikti paliks šeit, bet viņa plāno braukt uz Jaunlatviju arī noteikti. Šie pacienti nebrauks uz Jaunlatviju dzīvot? Kas tas par stulbi jautājumu? Ar visu māmu. Labi, tas bija stulbs jautājums. Kritika pieņemt. Tas bija provokatīvs jautājums. Jā, nu labi. Nekaitināsim tev vairāk. Nu ko, tad beidzam šodien, jā? Nē, jā. Nu, bija gandrīz saturīga sarunība, ka nebūtu tik ļoti aizvīlējis visu laiku. Nebūtu tik sarkanāk. Sarkanāk pa Trumpu palika. Tu baigi dusmīgais. Es cilvēks ļoti interesanti, kā tu tur saglabāsi. Nerauz to... lauvais, zini kā, jā, es uzdāju. Jā. Par lauvām te mēs vēl varētu parunāt. Bet, principā, mēs no šādās sarunas gandrīz neko arī beigās sanāk, zini, kā... Nē, mēs to, ko mēs gaidījām, to arī dabūjām. Jā, bet īstībā ir tā, ka Ernest, zini, kā nevienmēr jāmet ir tā aizsardzības pozīcija, citreiz jābūt arī godīgam un atklātam un jārunā par lietām kaut kādā veidā atklāti. Bet to konkrēti tu gribi dzirdēt? Nē, man vienkārši visu laiku es redzu no tevis aizsardzības pozīciju, ka tu visu laiku mēģini sevi padarīt par baltu un pūkainu, bet ir tā, ka dzīvē mēs visi kļūdamies un izdaram kaut kādas sliktas lietas vai kaut kādā veidā kaut ko kādreiz savāram mēsliņus, ja, kā saka, un neviens mēs neesam...
nekad neesam bijuši un nebūsim. Nē, bet konkrēti, ko tu man inkriminēsi? Nesaprot, godu vārdu. Es tev inkriminēju ne tikai to, nu, ne tikai par Jaunlatvijas visām šīm lietām, ko mēs runājam, ka tas viss ir, diemžēl, vairāk vai mazāk saprotams, ka tas, nu, ir nerealizējams projekts, ja, un beigās sanāks tā, ka... Tas ir jums nerealizējams, tāpat kā tev uzvarēt pasaules čempionu kaut kādā greplingā nerealizējams. Jā, varbūt, jā. Trešajā vietā palika pasaules čempionu, diemžēl, jā. Bet, zini, otrs moments ir tas pats, kas par tiem visiem kriminālu procesiem, kas tev no, turpmāk būs pretī, ja, priekšā, un ka tur arī tu saki, ka tev no, inkriminē visu kaut ko un blablabla, ja, bet nu, tie dzīvokļi un viss tas, diemžēl, no skaidri saprātoši nu, domājošiem cilvēkiem ir skaidrs, ka tie dzīvokļi piederē tev, tu neuzņemies par to atbildību, tev nav tik liela rieksta, kā tavs uzvārds rieksts, diemžēl, es pieņemsim kā cilvēks, ja, ja es būtu kaut kādā... Pagaid, ja tu liekas, tev tā atkal kaut kas liekas. Nē, man nekas neliekās, es negribu runāt vienkārši par faktiem, ja, šobrīd, jo... Es labprāt tos mans dzīvokļus atdotu kādam, kāpēc viņus neņem, kāpēc tad, kad viņus gribēja atņemt, nāca cits cilvēku, un viņus aizstāvēja un rāva no rokām ārā, ja tie mans dzīvokļi bija. Izbeidz. Teiksim, kā ir, kad neviens tajā nevaino to, ka tur cilvēki nomiruši ir vai ko, ja, bet fakts par... Nu, pagaid, to te atkal riņķi apkārt muldi, ja. Galvenais atbild man par vārdiem, un lai es dabūtu pierādījums uz 500 eiro daram, es zinu, ka tev naudas. Ernest, naudas, es tev pierādīšu un parādīšu to, ko vajadzēs parādīt, par to tu vari nesatraukties. Man tev nav jāliek nekādi laika limiti, tāpat kā tu neliec savu šeit visu laiku, tu visu laiku mūdi tur par kaut ko. Tad rītā nebūs pierādīts, tā? Rītā būs Jaunlatvija? Es jau nesaku, ka rīt būs Jaunlatvija. Nu, Roberts ar neko nesaka, ka rītdien kaut kas tev būs. Tu vēl tikko teici, savāks pierādījums. Tev ir, jā, es saprotu. Jā, jā, viss kārtībā. Nu, gaidi. Pēc, vienkārši tu saki arī par to pašu Jaunlatviju, ka pēc četriem, vai pēc pieciem, vai pēc sešiem mēnešiem būs Jaunlatvija, visi sāksiet braukt pēc pusgada uz turieni. Tagad tu saki, ka varbūt pēc četriem mēnešiem tu vispār aizbrauks pastīties to salu. Par ko mēs vispār runājam? Tas ir desmit gada projekts. Es jau saku to, ka pārskatāmā nākotnē es došos uz turieni. Tas jau nenozīmē, ka mēs nesavāksim naudu līdz tam laikam. Nē, un es jūs visiem piemēram teicu, 23. Gadā būs jauna. Mēs tev prasam, vai rītā saules pīdēs, tu atbildi, man ir saplīsuši zābaki. Labi, Ernest, bet īstenībā, labi, ka tu pieslēdzies, labi, ka vispār mēs par to parunājām kaut kādā veidā, vismaz kaut kādu tur sarunu starp mums tur izveidojās, un varbūt nākamreiz būs mazāk agresīvi, un varbūt pat saturīgāk tā saruna. Kaut kad jau varam saslēgties, un būtu baigi forši, ja tu varētu klātienē atbraukt parunāt kādreiz arī, ja ir tāda iespēja. Nākamās reizes nebūs, bet... Es arī domāju, ka nebūs nākamās reizes, jā. Baigi daudz sagrābt kaut ko, bet tāpēc turam pie vārda. Turam, jā. Turam pie vārdu, un ne tikai par šito, bet ir, ja tu gribi turpināt mūsu fantastisko komunikāciju internetā, tad mēs varam ļoti daudz vēl šobrīd ielikt. Es domāju, ka tas ir lietas, ko cilvēkiem labāk nezināt vai neredzēt tomēr no tā visa, ja? Bet ir lietas arī, ja tu vēlies, mēs varam viņus publicēt, lai gan man tāds mērķis līdz šim vispār nebija, man pirmais video, kad tapa par to, tas bija vispār tikai ieņirdzot un pasakot tikai jau Ernest nomierinies, ja, un tad tu tur sāki cepties, tu ļoti visu uzņem ļoti personiski. Labi, tā kā... Ravi, davai, paldies tev, paldies jums visiem veči turat rajonu. Davai, jā, čau. Davai, čau. Jā. Nu, kaut kā tā. Nu, šitā mēs te... dzirdēt riekstu varēja YouTube, jūs arī varat ieiet YouTube restarts, atrast YouTube restarts, un tur būs viss video materiāls visā garumā, tā kā ejiet skatāties, būs interesanti. Cik mums tur skatījās cilvēki? Jā, nu, 700 joprojām, man skatās, viņu tā patās kaut kādu tur 700-800. Diezgan okay. Uz pusotru šutrīt savācās. Plus vēl kaut kādas 600 ir YouTube. Tā kā, jā. Nu ko, turpināsim tūlītās. Tu bišķiņās pieslēdzies komentāriem, pakomunicēs. Man ir arī mazā tehniskā pauzīte. Nedaudz apskatīšos, kas tam mums sarakstīs riekstam. Taču problēmas ar smadzenēm. Jā, nu, samīze, jā. Viņš vispār arī uz jautājumiem normāli neatbildē līdz galam. Nu, tā agresija var bišķiņ kaut ko pa savu liecinu. Ja tu tā lec no biksēm ārā, zika. mūs varēja dzirdēt YouTube, atrast YouTube restarts kanālu. Tur arī var ieiet tagad un paskatīties visu šo podcastu visā garumā. Tā kā... Atrodiet restarts YouTube un tur lai video vēl joprojām iet un varēsiet visu šo noskatīties. Tā kā bija diezgan interesanta saruna. Bija diezgan interesanta. Es diemžēl tos komentārus, kas tagad bija sarakstīti, es tagad neiešu lasīt visu.
Nebija sūdīgi jautājumi. Mēs varējām uzdot daudz vairāk jautājumus, bet mēs uzdevām tieši tos, kas bija fakti, kas ir reāli iegūti fakti un lietas, kas ir pierādāmas. Mēs negribējām runāt virspusēji, ķipa sagrābstīt kaut kādas baumas. Mums par to visu, ko mēs uzdevām šobrīd, ir reāli fakti, pierādāmi fakti par visu. Tā kā mēs to varam arī publicēt un visiem viss būs skaidrs. Baigi daudz sāk šobrīd lekt iekšā jautājumu, vajadzēja tieši paprasīt, lai nosauc vienu veiksmīgu uzņēmumu. Tur par tiem uzņēmumiem vispār viss skaidrs. Viņš 19-18 gadu garumā ir nodarbojies tikai ar krāpnieciskām schēmām. Tā kā par to vispār šaubu nekādu. Es nepizdīju nevienu fuja komentu busā. Man arī ir tiesas papīri, viss viņš tur sūdu stāstu visu laiku. Tikai mēģina mani kaut kādā veidā pazemot un tamlīdzīgi, bet... Jūs jau redzat, ka cilvēks vienkārši agresīvi noskaņots un negrib atklāt savas krāpniecības schēmas. Roberts jau pats meklē haipu, Lauriņa nav patiesības, nekāda haipa nemeklēja, es viņam haipu taisu. Liek brūģerē, ka Gops raksta, jā, Gop, starp citu Ernest, taču tavs labākais draugs bija līdz šim, tagad tu esi kaut kur ar viņu sastrīdējies, kā viņš arī stāstīja. Tā... Gribam redzēt to par Ziemassvētkiem. Būs par Ziemassvētkiem parādīšu. Reāli mani cilvēki, kas blakus dzīvoja tam Andrim Brūverim, ļoti viņam tuvus cilvēks, kuram ir tas viss pierādāms. Tā kā es varu visu sarunāt, atsūtīs. Nav nekāda problēma. Domāju, jau ir kāds apis. Protams, ka ir. Par to vispār šaubu nav. Kur var redzēt pilnu interviju? Pilnu interviju var atvērt YouTube, atrast restarts un tur varēsiet noskatīties mūsu pilno interviju. Restartēties. Tieši tā. Jā. Es jau, mūsu solījums, es domāju, ka mēs savu solījumu pusi pildījām. Vienozīmīgi. Bijām diezgan korekti pret, nosīti korekti, cik nu korekti var būt pret cilvēku, kurš beigās palika diezgan rūpš. Bet, viss kārtībā. Es ar kādreiz esmu bijis rūpš. Bet būsim pirmajā... godīgi, ka pie visiem neērtējiem jautājumiem viņš uzreiz palika rūpš un pateica, jau jūs to lohi, ko jūs tad uzdodat. Jā, man pēkšņi miegs nāk un garlaicīgi un kur un tā tālāk. Un tā. Bet mēs nevaram vainot arī Ernestu kaut kādā lietā pie tā, ka viņš ir krāpnieks. Lai viņš tur darbojās, katram savu schēmu. Mēs viņu varam pie tā, ka viņš ir krāpnieks. Mēs nevaram viņu vainot pie tā, ka viņš uzvilkās šādi. Katrs pats izdomā, kā pelnīt savu iztiku. Viņš to dara 18 gadu garumā, viss normāli. Ko tagad ar salas labiekārtošanu darīt? Labs jautājums. Lohiem lohu problēmas droši vien, jā. Taisnība jau ir. Kaut kā tā, draugi. Fujikam fiška rubī, lai apistu ļaudis. Jā, viņš diezgan tādā ziņā ir harizmātisks uz tādām lietām. Jā, es jau arī pats viņam teicu, ka žēl jau, ka viņš to savu potenciālu tādā veidā iznieko. Viņš varētu tiešām startēt kaut kādās, nezinu, ja viņš startētu vēlēšanās, droši vien... Politiskajā spēkā, nezinu, cīnīties par to savu taisnību, nevis tur kaut ko tur zini, tur, tur nodokļu bojkots, vēl nezinu kas. Ej un cīnies par nodokļu sistēmu, tu esi pieteikami harizmātisks. Nevis tur bojkotēt, bet davai, ej, iestājies, nezinu, valdībā maini nodokļu. YouTube nav skaņa, mums saka, bet es nezinu, vai tā ir. Vajadzētu viņam uzprasīt, vai YouTube viņš nav skaņa? YouTube vajadzētu būt skaņa. Kaut kā tā, draugi, es no savējā profila iešu ārā. Robi, tu dosies dzīvot Zjaunaltīja, protams, jā, tā īstā vieta, kur mani gaidīs. Kur jūs intervējāt kā pirmā kursa studenta? Par ko tu runā? Tātad es davai, eju ārā, pēc tam mēs par to varam sazvanīties vai sarunāties. Mārcis, man tev ir, kā lai saka, Es tev varu atzīties, mēs neesam pat pirmā kursa studenti žurnalistikā. Mēs esam nultā kursa studenti. Žurnalistika ir nula. Tā kā mēs taisam čipišu. Tagad tā. Jā. Kaut kas nepatīk? No intervija labāk. Tieši tā. Kaut kā tā. Vai ne? Jā, ko? Es domāju, YouTube sakaru beidz, YouTube sadaļu beidz un varam višķiņ TikTok after party te pabliest. Mums te vēl ir sekotāji. Tagad. Es domāju, ka čipišu man laiks... Tupinās. Tev laiks tīties? Laiks tīties mājās, jā. Jā, labi, tad es vēl mašīnu paturpināšu. Tā kā, kamēr es aizbraukšu vēl saguris. Ko, Robi? Paldies, kad brauc. Bija čotka. Bija interesanti. Jā, davai, paldies visiem, kas skatījās. Paldies jums liels. Čau, čau. Paldies. Čau, čau.